Vakar cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājas. Kā katru otrdienas vakar, arī šodien otrdienas vakars klāt un mūsu Radio Merkurs ētri Viļņos, kārtējais raidījums, Gaismas pils. Šodien, protams, kā parasti, ik otro otrdienu un svētdienu ar atkārtojumu, ir man šeit Radio Merkur Viļņos ēterā ir mūsu viesis Valdis Štēns. Labvakar, Valdi! Labvakar, labvakar cienījumie un godājumie un viedie Radio Merkurs klausītāji. Un labvakar, tātad, Juri. Un tātad labvakar. Ķersimies klāt pie mūsu tēmām. Tā. Šodienas raidījumā, protams, ka Valdis parasti vienmēr sāk ar laikriti, tas ir ar kalendāru, dievainas jeb veļu jeb senču laiks, klusais laiks, jūdu tirgus, senču laika beigās novembra pirmajās dienās veļu mielasts, senču padoms. Tad atlikušie darbi dārzā, meža cūks, aizlidojušie gājputni. Protams, ka vienmēr Valdis par demogrāfisko situāciju. Un politiskais augs šodien ir Mandragora. Tātad, esam nonākuši līdz aktivitātiem, līdz aktualitātiem, atvienojot. Pirmajā daļā ASV prezidents Trumps cīnās ar Sorosītiem. Absurdais teātris, federālists, Francijas prezidents, Kalvo Smadzenes, Latvijas eirokangariem Rīgā. Latvijas korporācija valsts administrācija apjukums, jāmaina plate, jādzied Bože ceri ahraņi, tas ir cariskās Krievijas himnu. Nākamā aktualitāte – upuris Moloham, Azerbaidžāns, Turcijas, Izraels karš pret Armēniju, kuru vada amerikāņu krāsnas revolūcijas vadonis Nikolais Vovai Pašiņjans. Tālāk – Latvijas koloniālais status satversmē. Un pēdējais aktualitātēs – kā mūs apzog Latvijas pasts, meža departaments, ignorējot civilu likumu. Otrajā daļā būs 4. Pasaules karša nosaukuma hibrīdā pandēmija, jaunumi no visām 5 frontēm. Trešā daļa būs tēmas, pirmā tēma – saimnieciskā dzīve Latvijas laukos. Otrā tēma – Latvijas vēsturisko zemju likums, Latvijas zemes sēlijas kultūra vēsturiskās atzimšanas programma. Trešā tēma – civila likuma vēsturu nozīme. Ceturtā tēma – mūsdien verdzības veidi – homo sklovorums, homo reptilus un transhomo – necilvēks, neļaudis, pat nemājlopi, atavisms. Piektā tēma – upur cilvēks, suverenais cilvēks, sakrālais cilvēks, transcendentālais cilvēks, pēc cilvēks un big data. Sestā tēma – politiskās partijas kā atavisms un tautas apmaušanas metode, ierocis un prakse, sākusies gatavošanās 14. Saimas vēlēšanām. Un tātad, nu, būsim priecīgi un laimīgi, ja mēs varēsim paspēt kaut lielāko daļu no visa šā, ko Valdis ir iecerējis šodien tajās tēmās, un sāksim, Valdi, sāksim ar pašu pirmo laikrītu, kā tu parasti sāc. Labvakar vēlreiz un ķersimies pie darba. Šoreiz ir tāda smaga programma un ļoti smagiem jautājumiem un varbūt arī grūtiem, bet ļoti svarīgiem, manuprāt, vismaz svarīgiem jautājumiem. Un tādā laikā dzīvojam, trauksmainā laikā dzīvojam, kā te tālāk skatīsim, tad dzīvojam kara apstākļos un kā jau karā, tā mums arī patreiz klājās. Vispirms tātad par laikriti patreiz ir dievainas, jeb dažkārt to sauc arī par veļu laiku. Es to sen jau esmu nosaucis par senču laiku, jo es to saucu par senču laiku, jo tagad šis ir laiks līdz Mārtiņiem, kad mēs varam, kā teikt, satikties ar saviem senčiem, ar viņu gariem, ar viņiem aprunāties tādējādi, kad mēs varam lūgt viņiem padomu. Un šis ir tas laiks, kad senči sniedz, labprāt sniedz savu padomu, un mēs zinām, kas ir Dieva padoms, bet ir arī senču padoms. Un šis ir tas laiks, kad mums ir jāuzklausa, un viņi labprāt dod savu padomu. Un šī laikā, tāpēc viņš saucās dievainas, īstenībā vajadzētu visus karus pārtraukt un vajadzēja atsaukt šo te ārkārtas situāciju un uzpurņu nēsāšanu un vajadzēja ļaut līdz Mārtiņiem vismaz cilvēkiem normāli cilvēku cienīgi dzīvi dzīvot un neuzsākt jaunu, kā saka, kara darbības ofensīvu pret tautu. Bet, nu,
ko var darīt, ja, teiksim, ja latviešu tauta nav savā zemē pie varas, un tad viņi liek mums ciest un dzīvot pēc viņu likumiem. Tā kā šis ir tas dievaiņu laiks, kurš, protams, jāievēro cieņas nolūkā arī citām tautām, kad mums ir šīs dievainas. Diemžēl jau ir iegājies jau labu laiku, tad, kad ienāca līdz ar krustnešiem, ienāca mantneši, kad parādījās mums tas jūdu tirgus, un oktobrī dažkārt tiek izsludināts daudzās vietās tirgošanās, jeb tas semjūdu tirgus, nu tas ir jūdu tirgus, ja. Kādreiz Latvijas laikā teica žīdu tirgus. Tā kā, nu, uz viņiem tas neatiecās, tas veļu laiks, un tātad viņi tomēr mums te mēģina viņu pārtraukt. Bet pats galvenais, protams, ir šīs te korporācija valsts attieksme pret mums un nedod mums mieru šajā te klusuma laikā, kad vajadzēja būt. Vismaz tad, kad musulmaņu zemēs, kad ir ramadans, tad ir klusums un miers, un visi saprot, ka kara ieroči ir jānoliek Latvijā nekā. Tieši otrādi tiek uzkurināts jauns uzbrukuma vilnis tautai. Un tā kā šis ir tas laiks, un tad es iesaku, kā saka, tomēr sazināties ar saviem senčiem un būt, kā saka, ar viņiem kopā, un neaizmirstiet, teiksim, uz tātad veļu laiku beigām, dievaiņas, kad beigsies uz to laiku, uz novembra sākumu, sarīkot arī veļu mielastu un no viņiem atvadīties. Par veļu mielastu varbūt tās runāsim tad, kad tas nāks jau tuvāk, tas laiks aktuālāk būs tā lieta. Tas man būtu šodien par to viss, par šo senču laiku, kurš ir ļoti nozīmīgs mums. Tad ir atlikušie darbi, ko es teicu dārzā, ļoti tie, kā, teiksim, kur ir zemturi vai kur ir zemnieki, tiem to saprot, ko tas nozīmē, jo ir vēl, kā saka, tik daudz, kas dārzā nepadarīts vai tas, kas ir arī šinī laikā tieši darāms. Ja? Un es skatos, kad aizvien, piemēram, mums mājās tur parādās jau mežcūkas, kas gandrīz vai pagalmā nāk jau, un arī tās tur staigā un stirnas un stirnu ģimenes un skaties, kad katru dienu jau kādi gaiputni jau aizlido. Kaut gan, teiksim, patreiz vēl ir silts un lapas ne sevišķi grib krist no kokiem, jo tik silts laiks, viņš vēl turpina augt un turpina ziedēt arī ziedi, puķes. Bet tālāk, pārējot pie demogrāfiskās situācijas, tur praktiski mums nekas nemainās, jo tā pretautiskā politika, kāda tiek vērsta pret, kāda ir patreiz Latvijā, tas turpinās, tātad mūsu cilvēku aizplūšana turpinās projām no Latvijas un paņemšu tagad to attiecīgo lietu Latvijas pulkstenis, Latvijas iedzīvotāju pulkstenis, viņš saucās angliski, tātad apvienoto nāciju organizācijas dati. Uz vakardienu, tātad es pateikšu precīzi, 5.10., tātad 5. oktobrī 23.08.01 sekundē es piespiedu to, izdrukāju ārā to šo te ziņu, kāds ir stāvoklis. Tātad mēs esam palikuši pēc viņu datiem 1.848.797. No tiem ir vīrieši 850.736, sievietes 998.060. Šinī gadā dzīvi piedzimušie ir 14.185, un viņā saulē aizgājušie 20.729. Kopumā tas ir vakardien 72 aizgājuši viņā saulē, un kopumā līdz vakardienai tātad ieskaitot ir migrējuši, te, kā viņi raksta, tīrā migrācija, tā nav migrācija, tā ir piespiedu pašdeportācija, šobrīd tātad 10.308 cilvēki. Un šajā gadā tātad kopā saskaitot viņā saulē aizgājušos un aizbraukušos, tātad mums ir mīnus 16.851
cilvēkus mēs esam zaudējuši šī gadā, tad līdz vakardienu ieskaitot. Tad, ja mēs tādā tempā zaudējam savu tautu, tas ir praktiski patreiz jau 17 tūkstoši cilvēki, jau vēl ir praktiski vēl 2 mēneši, ja, tad visi savi sanāks atkal tie 20 pār pa 20 tūkstošiem. Un tas ir viena vide izmēra pilsēta, ja mēs katru gadu sistemātiski zaudējam vienu izmēra pilsētu, tad par kādu tautas nākotni varam runāt šeit. Un visa šīs te tā saucamās demografiskās politikas, protams, tā ir tikai tādi burbuļi, viņiem patīk tagad vārds burbuļi, bet viņi paši laiž burbuļus, viņi laiž tos viltus burbuļus, dezinformācijas burbuļus, un tās viņu programmas ir vienkārši burbuļi, putas, jo nekādu labumu tas nav nesis, un mums, ja mēs zaudējam katru vienu tādu, priekš mums lielu izmēru pilsētu zaudējam katru gadu. Cik tad mums daudz viņu vispār ir to pilsētu. Tā kā mēs redzam, ka tā demografiskā politika un tie varoņi, kas tur bieži vien tiek nosaukt, kas mums organizē un vada to demografisko politiku, ir tātad pretēji. Īstenībā mēs redzam, ka notiek diversija pret tautu un diversija pret valsti. Tā ir diversija, un tie ir īstenībā diversanti. Tā kā tāda mums ir tā situācija, ir patreiz ar to mūsu demografisko stāvokli, tieši tas pats turpinās, kas visu laiku līdz šim. Jo tātad tas vergi viņiem ir vajadzīgi, un tie tiek dažādos veidos, tiek aizmānīti projām uz, notiek tā, to, ko viņi savus darba kapitālu pārdale. Un tātad mums par sliktu. Tagad es gribēju teikt arī tā, kad viņi pat pieminējuši paši tagad attapušies, kad mums esot otrā vieta Eiropas Savienībā, nu Eiropas Padomju Sociālisko Republiku Savienībā, otrā vieta pašnāvībās. Un piecreiz vairāk esot vīrieši, tie pašnāvnieki nekā sievietes. Un gados jauni visi ir. Tā kā pašnāvība ir arī starp skolniekiem, tik tālu arī viņi ir novesti, ja? Tā kā ir, to varbūt skatīsimies pie kara apstākļiem, pie hibrīdā kara pret tautu, bet, teiksim, ir arī šīs te, jau ir zinām, jau izveidojusies statistika, cik ir dēļ sejas, tev, ko viņi sauc uzpur, viņi saka maskas, es saku uzpurņiem, kas ir jau bērni gājuši jau bojām dēļ tām uzpurņiem. Tā kā notiek dažādi, to mēs skatīsimies tālāk, tieksim to frontes, visas līnijas, pa kādām frontes līnijām viņi mums brūk virsū. Pāriesim tad tālāk pie nākošais, es izvēlējos politisko augu, mandragora. Mandragora ir kaut kas fantastisks, brīnumains, fantastisks un brīnumains augs. Man ir milzu materiāls savāks par to mandragoru, un es varbūt tās viņu pat sadalīšu divās daļās, jo ir, viņš ir aprakstīts, tas augs ir aprakstīts Bībelē, pareizāk sakot Tōrā, un viņš ir pārdabisks un maģisks un ar vienu vārdu sakot fantastisks, unikāls augs tas ir. Tas ir dārzenis, ja? Man gribas teikt viņš vai tas, ja? Jo tas ir dārzenis, izmēros viņš ir apmēram, tā kā maksimums sasniedz 45 centimetri, bet tik liels parasti viņš nav. Viņš ir unikāls ar to, ka mandragora, jeb angliski viņš sauc pa mandreiku, biežāk arī dažkārt kaut kur latviski parādās mandreika, viņš ir tāds kā, tā kā sakņu selerija, varētu teikt, ja? Tā kā mārutkas, tā sakne viņam, ja? Tā kā milzīgs burkāns, bet ar tādam viņam šķelta ir divi stublāji, tam, tā kā milzīgs burkāns, iedomājieties ar diviem stublājiem, vai mārutkas ar diviem stublājiem. Un tas augs atgādina, viņa visa figūra, tā auga, viņš atgādina cilvēku. Un viņam ir tātad šīs tādas augšējās lapas, kas ir ne tādas kā burkānam, bet teiksim tādas tā kā vairāk tā kā lapas, vairāk uz selerijas pusi, varbūt tās varētu teikt. Un viņš ir
savā ziņā unikāls, tāds otrs augs nav, viņš ir atkārto cilvēku tātad figūru. Viņam ir divas kājas tā kā sakrustotas, un viņš ir būtībā, ja no tālienes kaut kur skatītos, teiksim, viņu liktu, tad domāt, ka tas ir cilvēks. Dzied ar tādiem violetiem ziediem, man viņi atgādina kartupeļu ziedus, kartupeļu krāsas, teiksim, kad ir tādi violeti kartupeļi, ne baltie kartupeļu ziedi, un tādi mazliet zvanveidīgi. Un auglīši ir, viņam ir tāpatās kā kartupelim, ir tātad virszemes auglīši un ir tā pati sakne, kas ir ēdam, jo viņš ir dārzenis pēc būtības. Un tie auglīši, kas ir tā kā kartupelim zaļie bumbulīši, tie, viņi ir tādi bumbierveidīgi, tie ir sieviešu dzimtai, viņam ir divas dzimtas un tādi tā kā mazi ābolīši, kā tādi sīk ābolīši, teiksim, lielāki kā vilkābelei, nu varbūt tā kā paradīs ābolīši, ir tas vīriešu dzimtas. Un viņš, tas, jā, man gribas teikt, viņš, jo ir lieta tāda, kad tas augs, kad viņu rauj no zemes ārā, viņš pīkst kā maz bērns. Un tāda sajūta esot, ja, kad viņš ir, nu, ka viņš ir dzīvs. Un tāpēc cilvēki baidās no viņa un baidās pamatoti, jo viņš ir ārkārtīgi efektīgs. Un par viņu, kā viņu vispār izrakt ārā no zemes, tas ir vesels stāsts un tas ir aprakstīts, kā saka, bezmaz svētajos rakstos. Un juristi pagājušreiz pieminēja to Flāviju, Josifu Flāviju, kurš bija, tātad viņš uzrakstīja to grāmatu, sarakstījis tās jevreiskie drevnosti, viņi ir arī, kā saka, viņas ir latviski viņi nav, viņi ir angliski tā grāmata. Un viņš ir sarakstījis, tātad viņa komanda sarakstīja arī 5 evaņģēlijus, viņš bija, kurš Tita Flāvija uzdevumā, tātad izstrādāja to jauno kristietības, kā saka, visu dogmātisko aparātu. Un viņš ir arī aprakstījis tātad šo te, kā izrakt šo mandragoru ārā no zemes. Viņš raksta tā, ka vajag aprakt viņai apkārt grāvīti tādu, nu, bet tikai viņai pašai nedrīkst pieskārties, ja? Un tad pie to jānoķer ir kāds suns, jānoķer tas suns, un suns ap kaklu jāpiesien ir striķis, un jāpiesien ap kaklu, teiksim, tātad šai te mandragorai. Un tad ir pašiem jāaiziet projām, lai nedzirdētu, un lai suns iedams projām no tā auga, lai viņš viņu izrautu ārā. Jo lieta ir tāda, kad tas suns aiziet pēc tam bojā, viņš nomirst. Un ja cilvēks rauj ārā šo augu, ja, tad viņš nomirstot. Un tādējādi Flāvijs izstrādāja šo te metodi, tu tais gados, tātad pirms 2000 gadiem, kā viņu izrakt ārā. Jo kas par unikalitāti ir šim augam, viņš ir halucogēns, viņš ir, ir toksisks, kā viņi te raksta, ja te sauc viņu, ja, viņš ir maģisks, viņš tiek izmantots rituālos, viņam ir šie alkaloīdi, un rezultātā viņš ir ārkārtīgi, var teikt, kā narkotisks augs, viņš ir ļoti spēcīgs. Un viņa izmantošana varētu būt tāda, ka viņš pilnībā varētu aizstāt vispār alkoholu lietošanu kā tādu. Paņem nedaudz šīs te saknītes, pasūkāt un viss, un jau viss tas pats efekts būs, kas no alkoholu lietošanas. Un tieši tāpat tās, ja viņu lieto pa daudz, tieši tāpat kā no alkohola var cilvēks aiziet bojā, ja? Tātad šīs te halucinogēnās vielas viņā ir daudz, un arī šie te ir šīs, nu, kā saka, novešana līdz besamaņai, ar viņu varbūt tās ļoti ātri. Un viņš rada to saucamo, ātri vien var radīt to dilēriju, kas ir arī alkoholiķiem. Tāds pats efekts ir, kad nodzerās, ja? Un līdz ar to, tāpēc es saku, kad viņi var lietot alkoholu vietā un ļoti mēreni un būs ļoti ietaupījis, kā saka, ietaupījis, naudu ietaupījis, nevajadzēs nekādas alkoholiskos dzērienus dzert.
Tā kā, bet viņu, ar viņu ātri, kā saka, var nonākt konvulsijās un radīs ne tikai melanholisku to, kā saka, dejot gribēsies melanholisko valsi, bet ātri vien var ellē nonākt. Bet augs ir izmantots tātad rituālos, maģiskos rituālos, viņu izmanto priesteri, viņu izmanto, kā saka, lai pārietu citā pasaulē ar prātu, viņu izmanto, ja pa daudz viņu, tātad var rasties prāta aptumsums. Un viņš tiek izmantots kā stimulants, tiek izmantots arī farmakoloģijā, un tātad cilvēki paši viņu jau tātad tūkstošiem gadus jau izmanto sev to augu. Un viņš ir būtībā tātad leģendām apvīts. Un es varbūt tās, tur ir ļoti garš stāsts Bībelē, Tōrā par to visu svēto ģimeni. Es to varbūt tās sagatavošu atsevišķi, tad pastāstīšu kādā citā raidījumā. Bet mandragora ir nopērkama arī Latvijā, viņa ir pārdošanā, viņa ir vairāk stāja ģints, ja? Viņa ir vairākas sugas, praktiski mums ir divas pieejamas, un tā kā šis šo te augu, šo te katrā ziņā, viņu es neatradu, ka viņš būtu ieslēgts kaut kādās sarakstos, aizliegtu augu sarakstos, ja? Bet variet arī atrast viņu zem nosaukumu mandragora raganu augs, jeb vienkārši meklējot internetā raganu augs. Tā kā viņš ir arī domājams, teiksim, visi nevarēja atšifrēt, kā tas rodās, kad raganas lido pa gaisu, ja, kur viņas dabo un to iekšdedz dzinējam, teiksim, to ne jau benzīnu, bet degvielu, ja. Nu, tad izrādās, kad raganas sadzerās tinktūru ar mandragoru un tad lido pa gaisu. Tik viegli var jūs sev radīt šo te ilūziju, ka jūs lidojiet pa gaisu, tikai padzeriet šo te ekstraktu. Tā kā tas ir unikālākais, patreiz vispār unikālākais augs, ko es esmu atradis, un tāds, kurš arī auga Latvijas, var audzēt savā ģimenes dārziņā, audzēt Latvijas apstākļos. Un... Bet, Valdi, bet cik tie praktiskais labums no viņa ir reāli? Cik, kur mēs varam izmantot? Praktiski jēga? Viņa izmanto tātad dažādas nervu ārstniecībā, ja tieksim, dziedniecībā, un viņš tiek izmantots farmakoloģijā, un bez tam arī, kā saka, nu, viņš tiek izmantots visos maģiskajos rituālos. Jo ar viņu tu panāc to efektu, ja, ka tu lido pa gaisu, ja, nu, jā. Tā kā raganas lido pa gaisu. Jā, ka visi ir kā apmāti. Visi ir kā apmāti, jo viņš ir ļoti spēcīgi, tādā ziņā tie alkaloīdi ir ļoti spēcīgi, un te ir ļoti daudz dažādas atradīsiet aprakstus par viņiem, un viņi iedarbojās ļoti strauji, un tāpēc viņš arī tika, varbūt tās es domāju, ka viņu tika biedēts arī, kad lai paši cilvēki viņu nekad neraktu ārā, un lai viņš neizplatītos sevišķi, es domāju, ka tad arī šīs te stāsts par to, kad kurš izraus to augu, tas nomirs, ja? Un kad tie suņi, kas ir izrāvuši, tad tie visi aiziet bojā, tie nomirs drīz vien. Bet, nu, drošības pēc varbūt tas, kad ir kāds suns jāizmanto. To, jā, ko viņi esot ķēruši vēl, ķēruši tāpēc kaimiņi kaut kāds vai klīstošos suņus, un tad pie tā suņa piesējuši to mandragoru, un tad tas suns izrāvis, un tad kaut kur tas suns jau ir bijis drīz vien beigts kaut kur sētmalē. Tā kā es gribēju pievērst ar šo uzmanību vienam unikālam, fantastiskam augam, un, teiksim, tas ir gan kā nervu zāles, gan, kā saka, kā baudviela, gan arī faktiski īstenībā alkohola aizstājējs viņš ir. Un viņš, jā, viņu arī pielūdza divās lielās reliģiskās, kā saka, reliģijās, jāsaka, viens ir tas Vika reliģijā, viņš ir centrālais augs, ko visi tur lieto, tad, kad viņi sanāk kopā, un Odina, tas ir tas stāsts, ko daudzkārt esam pieminējuši, tātad Odins ir skandināviem, kā jau ģermāņiem, kā dievs, un, bet īstenībā viņš 220. Gadā mūsu ērā, tas ieradās viņa ordas, milz ordas, un iekaroja visu centrālu Eiropu, un pēc tam viņus visi sāka saukt par ģermāņiem.
Tā kā, bet šobrīd viņš ir, ir, viņiem ir sava reliģija, tā Odina reliģija, senā ģermāņu tāda, un tur viņš ir, šis augs ir centrālais augs, tā, kā saka, kurš tiek izmantots rituālos, lai būtu kopsajūtas veidošanai, teiksim tā. Tā kā viņš ir arī tādā ziņā pielietots, tiek pielietots šīs te, šajos te maģiskajos rituālos. Mūsdienās tas ir, tas nav kaut kad. Nu, kas tad tagad valdi ir nopietnākā lieta? 90% liekas, ka prezidenta Trumpa slimošana ar Covid vīrusu, bet es domāju, ka tas tāds cirks un teātris vien ir, jo pasties, vienu dienu viņš pabija, ja divas hospitālī, tur bija šī pātpūtās un tagad ārā un demonstrē, ka viņš jau ir vesels un kā tad tur ir īsta viņa, kā tev liekas valdi? Jā, Amerikas Savienotās valstīs, es visu laiku, katru dienu, kā saka, ar zināmam, kā saka, tādu uztraukumu veru vaļātos pasta sūtījumus, kā saka, e-pasta sūtījumus, jo man piesūta, man ir daudz ziņu kanāliem, no kuriem man nāk automātā man ir dažādas sūta. Un kādas atkal nelietības sorosīti būs izgudrojuši pret Trumpu, un tas cīņa tur ir pilnīgi, nu cīņa ir nenogurstoši, notiekās burtiski, fantastiski, nu jaunas pakāpes, nu tās hibrīdais arī karš, pilsoņu karš tur notiekās pret Trumpu. Un tagad, nu, labi, jā, viņš te iegūlās slimnīcā, kā saka, viņš arī ir mirstīgais, parastais cilvēks, jā, viņš nav nekāds tur izolējies, un tur viens pats sēž bunkurā, kā te, teiksim, Latvijā, redz, ka viņš sarunājās no bunkuriem, jā. Trumps iet ārā, uzstājās, redz, teiksim, man tur, kur sūta, viņš ir atkal kārtējā uzstāšanās kaut kur par ļoti daudziem cilvēkiem, nekādi ierobežojumi, nekas. Nu, tad viņš arī parādīja, ka viņš arī mirstīgais, vienkāršais cilvēks ir, un arī viņš var saslimt, jā. Kāds viņa padomnieks atnesis viņam to jā, vīrusu, nu, jā, bet viņš varonīgi ir jau vesels. Viņš, protams. Pa vienu divām dienām izveseļojies, jā, no tā, Covida. Nu, viss tas ir saprotams. Tas jā, es domāju, ka tas ir cirks, teātris, komēdija un jā, visu kopā. Jā, bet tas ir vēlēšanu kampaņas sastāvdaļa šajā gadījumā. Taisni tā. Un, bet tā cīņa pret viņu, nu tā ir vienkārši fantastiska un nenogurstoša viņiem, taču, protams, tiem cilvēkiem miljardi šurp, turp neko nenozīmē. Viņi vienkārši meklē jaunas, tagad grib jaunu impeachmentu, tagad vēl kaut ko izgudrot, un kaut gan īstenībā pret to Baidenu jau ir, ja ir gaidāms tiesas lēmums vai, tieksim, būs tur augstākās tiesas. Iespējams, kā saka, viņš ir, es saku, iespējams, jo vēl nav tas lēmums par tiem koruptīviem darījumiem, tur 1,6, tur miljards, tur vēl kaut kādi ir tie vesela rinda, gan Ukrainā, ko viņš tur sadarījis, ir viņa dēls, un tā kā viņi saprot, ka viņiem pašiem, kā saka, deg apakšā, jā, sārts viņiem, tad viņi mēģina dažādos veidos. Bet nozīmīgi ir, un visai pasaulē nozīmīgi ir, protams, ka Trumps uzvarēs, un Trumpam, tieksim, ir tātad novembrī jāuzvar. Tas ir, mēs viņam to vēlam. Nākošais ir, es tāds gribēju pieskarties, arī tikai pieskarties, daudz te nav ko skatīties, bet ir tas absurdais teātris, es nosaucu. Nu, atbrauca pie mums tas gandrīz teica Sarkozī, ja? Makarons. Jā, Makarons atbrauca. Un tas taču ir viens cirks, viņš, es klausījos tā, kad viņi tur tulkoja, viņu to uzstāšanos, un pēc tam tas pazuda, kā saka, tas viņu uzstāšanās. Viņš teica, kad ir jādraudzējās ar Rosijas federāciju un jāslēdz ir, kā saka, savu veidu partnerlīgums par dezinformācijas apkarošanu un starp Rosiju, jo šī tie Eiro kangari Latvijā, visi šausmās, visu laiku viņiem tika bija uzdevums riet uz Rosiju, ja? Un Puķinu, un riet, un ņemot vērā, bet neņem vērā to, ka Rosijas federācija, nu, ir tipiska kolonija, nu, tāpat kā Latvija. Mēs te šim jautājumam atsevišķi vēl es gribēju pieskārties šodien. Un viņi ir dabas resursu piegādātāji, viņi ir naftas gāzes piegādātāji uz Eiropu, uz to pašu Rietumu Eiropu, un kā tad Rietumu Eiropa, viņai ir savas attiecības, Francijai ar Rosiju un Vācijai ar Rosiju
ir savas attiecības. Jo nesen es atceros, kad viņiem tur švaki sanāca ar to lielo karakuģu būvu, aviācijas karakuģu būvi, to lielās platformas, ko Francija bija pasūtījusi, ja. Un viņiem, viņi Rietuma Eiropā ir atkarīgi šīs te dabas gāzes piegādes arī tagad. Un tas Nord Stream 2, teiksim, to, ko grib pārtraukt, jo amerikāņi grib, lai pērk no viņiem viņas, ja. Un visus kopš, nu, neteiksim, Napoleona laikiem, varētu teikt, nedaudz arī pirms Napoleona laikiem, Rosijai ir savas specifiskās attiecības un vienmēr ir bijušas un būs ar Franciju un ar Vāciju. Un viņi dara savas lietas, bet mums ir jātaisa blokāde, mēs nedrīkstējām, mums aizliedza tirgoties ar uz austrumu pusi, bet tādī pašā laikā tas netraucēja Francijai tirgoties, Vācijai tirgoties, vēl pie tam Vācijas kanclers kļūst par Gazproma cilvēku, viens no vadošajiem Gazproma cilvēkiem. Nu, liekas fantastika, kā Vācijas kanclers, viena no pasaules spēcīgākās valsts kanclers, kļūst pēkšņi it kā ienaidnieku valsts vadošajām personām. Tā kā visa dubultā domāšana, no tās cieš Latvijas uzņēmēji, no tās ciešam mēs visi. Un kāpēc mums nevarētu būt mūsu, jebkurš mums būtu tāds tautsaimniecības uzplaukums, ne jau ekonomikas, bet tautsaimniecības. Nevis tur kaut kāda kontrabandas cigaretes tur piemaskaus Marlboro pārvestu pāri par robežu, ja. Bet īsti tautsaimniecības sadarbošanās, kad būtu mūsu noiets mūsu ražojumiem, mūsu uzņēmējiem un uzņēmumu atvērtos viens pēc otra un apgādātu tos fantastiski atpalikušos starp citu reģionus, kur vēl, nu labi, tas bija pirms kaut kādiem gadiem, kad es vēl pabiju, es meklēju braucu, kur Severnai Dvinā saucās tāda pilsēta, skatījos, kur tā Daugava iztek, braucu uz tām pilsētām, gar kurām Daugava tek Rosijā, no Valdai Augstienas, kad viņi iztek. Un tas bija lielajos lokos, Veļīkī Luki un Sebežā bija, un daudzās tais pilsētās fantastiska atpalicība, nabadzība, ja. Un viņiem būtu mūsu, gan zemniekiem būtu noiets, gan mūsu arī preču, dažādiem rūpniecības preču ražotājiem. Fantastisks tirgus ir blakus, te būtu milzīgs uzplaukums Latvijā, tautsaimniecisks, ekonomisks, un tikai dēļ kaut kādas regulām, dēļ kaut kādiem noteikumiem. Un šitas krupis, ko atveda Makrons, ko atveda bijušais Rothschild bankas prezidents Francijas. Tad tas ir ar Rothschildiem saskaņots šis pasākums. Ņemiet vērā to, kad tas pasākums, viņa brauciens uz Latviju, bija ar Rothschildiem saskaņots. Un tad lai Latvija var sadarboties, viņai dod zaļo gaismu. Tad viņi kā te visi vienā, viņi tādu ansambli izveidoja, korī dziedāja, kad mums nav savas ārpolitikas, mums ir Eiropas Savienības ārpolitika, un Eiropas Savienība kā lems, tā mēs rīkosimies attiecībā pret Rosiju, un nemainīsim savu to pozīciju. Tas iebildumi, kad kā tad rīkojās, redz, Eiropas Savienībā nav Somija tādajādi, nav tāda satelīts tur. Un Somija tirgojās ar Rosiju, un es domāju, kad Somijam pasaka, kas ir viņam, jau kā saka, ģenētisks jau ienaidnieks, tas ir pār par robežu viņiem uz austrumiem, tas ir viņu ienaidnieks tautai. Viņam zemes, cik daudz teritorijas ir atņēmis, salīdzinot Latvijai, tad ir tikai Asvejas pusē, Sebežas pusē un Abrenes novads atņemts ir, bet tur taču ir milzu teritorijas atņemtās. Un netraucē Somijai uzturēt ekonomiskās sakarus un tirgoties un kā saka, kļūt bagātiem no Rosijas, pārdodot savas mantas viņiem. Viņi to kara cirvi norakuši un viņi pārdod savus ražojumus uz Rosiju.
Un paskatieties, kāds ir dzīves līmenis un stāvoklis labklājības, kāds ir Somijā un kāds ir Latvijā. Un kas tas Somijā ir? Klintis. Nu, cik es esmu bijis braucis, krustam šķērstam Somiju izbraucis esmu. Tas ir klintis, purvi, plakani tur tāds pamatkristāls, nu, tur ir redz, kristāliskais vairogs, kurš iznāk virspusē, un virs tā vispār nekas neaug, sūnas. Pats galvenais, ka tur ir stipri vēsāks. Vēsāks tur ir. Un, jo, vismaz kādi 5 grādi zem vidējā temperatūra zem mūsu. Un, stipri vēlāk iespējas gan pavasaris, gan rudens ātrāk, ziemas bargāks un tā tālāk. Mēs jau dzīvojam paradīze, godīgi sakot, salīdzinot ar viņiem. Nu, kā tad? Nu, viņiem pie viņiem var tikai ziemsētku vecītis, Santa Claus var dzīvot. Nu, tur taču cilvēkiem vispār ir grūti apstākļi dzīvot. Tā kā tas šoks Latvijā bija, viņi mēģināja pēc tam pagriezt to un, kā saka, viņi nezin, kā noslēpt tagad to vizīti to Francijas prezidenta un skatos, ka viņi negrib klausīt viņam. Un ja viņi neklausīs viņam, ja viņi neklausīs Francijas prezidentam, nepaklausīs tagad, tad viņš taču gatavojās būt par Eiropas vadoni. Ja? Viņš grib būt patreiz Eiropas vadītais. Nu, saka ar to, ka nu, Merķele ir aiziet, kā saka, nosnoskat, aiziet pensijā, tiek aizsūtīta pensijā. Tad Makrons, Rothschilde, kā saka, ieliktenis Makrons, kļūst par Eiropas praktiski faktisko ķeizaru. Ja? Un tagad neklausīt viņam, ko jūs dariet, jūs neklausiet viņam, ja? Jūs dabūsiet pa biksēm, redzēsiet. Desmitkārtīgi. Jā, dabūsiet. Tā kā šī gadījumā, teiksim, viņa tā, viņu, ka viņi mainījuši to kursu, ja, un kad to savstarpējo riešanu vajag izbeigt, es jau nesaku, kad no Rosijas tur ir tādi kanāli ar Solovjovu, to Solovjovu priekšgalā, kas, nu, burtiski rei, ja, uz mums, un nevajag aizmirst, ka Solovjovs ir tās jevreiskajo opšķina valdes loceklis, tās Rosijas aškena, nē, tie Hazāri vairāk, viņu valde, viņš ir valdē, viens no 5 cilvēku tur tikai ir, un viņš ir viens no galvenajiem tātad ruporiem, tas es nezinu, viņa raidījums vai nav gandrīz katru dienu, katru vakaru televīzijā. Un tā kā viņam, viņa villa ir Komo ezera krastā, ja, tā kā viņam viegli ar viņu ir sarunāties, piespies, teiksim, tur viņiem būs, lai viņš maina savu plati. Tā kā, draugi, miļie, plati jāmaina jums ir. Nākošais, labi, liksim mierā to absurdo teātri patreiz, kā viņi tagad tiks ārā no šitā. Nākošais ir upurs Molocham. Nu, es savādāk to nevaru nosaukt, jo visi kari, kas ir bijuši, nu, kopš 1600. Gada, kopš 100 gadu karš, bija 30 gadu karš, kopš visi kari, ieskaitot pasaules karus, visus, pirmkārt, visi kari bija upurs, bija vajadzīgs upuris Molocham. Molochs ir tātad tas semītu dievs. Un otrs, tad, nu, sākās tas, tad ir biznes, otrā vietā ir biznes, ko no tā izspiest. Un tagad mēs redzam, kad no 1994. Gada ir iesaldēts šis te konflikts, kas bija Kalnu Karabahā, un faktiski to radīja jau sākotnēji Staļins. Staļins, tā ka viņš bija narodnī komisar, kad bija narkoms, tais gados viņš radīja šo te situāciju ar to autonomu apgabalu. Un tā tas tur eksistē, un tas naids savstarpējs ir sakurināts tik milzīgs un tik fantastisks ir. Un tagad, protams, viņi, tad bija tā, kad viņi grib, tad viņi varēja to sērkociņu pielaist un palaist, lai viņi savā starpā karo un paši kaut kur noskatās. Es tikai noklausījos par to, kad no Turcijas puses bija savākti tie, nu, dažādi viņi sauc Al-Qaidas, Egila un tātad šīs te islama valsts, tie bijušie karotāji, kaut kur bija 5-6 tūkstoši, tie bija tie ne Azerbaidžāņi, kas karavīri, bet tieši viņi šie te kā algotņi jau iesūtīti, kuriem jāuzbrūk ir armēņiem, tātad. Un
Bet armēņi savā laikā, tad tais gados 94. gadā, kad viņi bija tās septiņas rajonas, viņi tomēr ir okupējuši, kas bija no Azerbaidžānas, kas nav Karabahas robežās. Un pats galvenais, kad tas uzbrukuma viens no galvenajiem ieročiem Izraēlā pasūtīt iepriekš tātad šie te droni. Un sākotnēji, lielgabalu karš un dronu karš, un ar droniem, kas tur ir saražoti Izraēlā, tad viņus saražot, viņus pasūtīt Izraēlā saražot, tad tas viss prasa laiku, tad viņi ir sākuši gatavoties šim te jau savlaicīgi, un tagad ir sagaidījuši brīdi, tieši tagad viņiem vajadzēja uzsākt šo te jaunu konfliktu, jo asiem redzot Sīrijā beigsies, viņiem vajag jaunu vietu, kur uzturēt šādu te... Smirt. Jā, kur smirt, tā karsto avotu vienu uzturēt. Karsto avotu, bet gatavojušies viņi jau ir tātad ļoti saulaicīgi, jo kur to saražot veselu, kā saka, uzbrukuma, dronus saražot. Tā kā Izraela ir tātad... ir klāt šeit un protams, ne ar savām rokām, bet ar savu dronu rokām, ja. Un viss notiekās. Tā kā, bet otrā pusē to lietu sarežģīja tādējādi, jo apvērsums, tā krāsainā revolūcija bija jau iztaisīta, kā visa pēc visiem standartiem, Armēnijā premjerministrs tātad ir krāsainās revolūcijas rezultātā. Un aiz visām krāsainām revolūcijām tas stāv, kā saka, valsts departaments, ja? un tam līdzīgas organizācijas. Tā kā tagad ir interesanti, ja tur stāv, aiz viņa stāv amerikāņu, kā saka, attiecīgie dienesti, tad iznāks tā, ka amerikāņu dienestiem jācīnās ir ar Turcijas dienestiem, jo, kas Azerbaidžāņi, Azeri viņi sev sauc tā tauta, ja? Un viņi jau tik cieši un tik tuva ir turkiem, kā saka, tās tautas ir, un arī pašas pa sevīm, teiksim tādas. Mēs padomjam savienības laikos, ka braucam, pat savstarpēji teica, pie turkiem braucam, un kaut gan, protams, tā bija cita tauta, tā ir Azeri, ja. Tā kā interesanti, Turcija ir NATO, liekas otra lielākā vai spēcīgā, katrā ziņā viena no spēcīgākām NATO valstīm. Otra lielākā armija NATO viņiem ir. Jā, otra lielākā tad armija NATO, jā, un fantastiski apbruņota, fantastiski ieročiem, un viņi vēl no Rosijas iepirka, taču tur vesela rinda vēl ieročis. Un pretī tā tad ir amerikāņu atbalstītais premjerministrs Armēnijā. Tātad tas ir viņu iekšējais konflikts, ko viņi radījuši vienkārši tādu, tagad radījuši to karsto avotu ir. Tikai cieši atkal, protams, tauta un cilvēki cieši dēļ viņu, kā saka, viņu izdarībām. Tas tā nedaudz par šo te konfliktu, ko viņi ir mākslīgi, absolūti bezjēdzīgi cilvēku dzīves iet bojā. Nākošais es te gribēju, tas ir saistīts arī ar civilu likumu, bet es gribu šodien atsevišķi apskatīties civilu likumu vēl, tātad to, ko es visu laiku esmu solījis atlikuši, ja. Es te pašam man ir labs piemērs, ja, man no Latvijas pasta, kā mani apzog, ja. Man ir, viņi, es nekad neatceros, kad es būtu prasījis sev atvērt tur rēķinu, atvērts man ir naudas rēķins, un nepārtraukti man nāk paziņojums, ka man uz rēķina PNS, saucās PNS, tātad, kad pasta norēķina sistēma, ka man ir nauda uz rēķina, un viņi katru mēnesi man 3,50 atvelk nost, un drīz jau man tuvojās jau nulē tuvosies, ja palikušies vairs 10 eiro tikai uz rēķina. Un tikai sūta man šos un tik noņem nost man pa 3,50. Bet vēl tu to rēķinu pats atvēri? Es neesmu vērs viņu vaļā. Viņi man arī priekš manīm ir atvēruši rēķinu. Bet kas tā pa naudu? Kāpēc tu taču nedāji vērtu to naudu? Un nepārskai, teiksim, tas ir abonements, kas nav izpildīts, teiksim, kur viņi ir vainīgi, ja. Tai vietā, lai man vienkārši atdotu to naudu, ja. Viņi paņem un man visu laiku... Uz rēķinu un tev pieprasa naudu, jā, par rēķinu apkalpošanu. Jā, un par atsūtīšanu. Un par to, ka viņš, es viņu neesmu prasījis man sūtīt uz mājām. Jums, bet viņi sūta man un 2,50.
Un tagad, kad man tūlītās jau būs nulle sasniegta, es nezinu, ko, tad viņi man sāks, tad viņi man sūdzēs tiesā droši vien, kad es neesmu apmaksājis. Un es jau teicu, domāju, kad sakarā ar visiem, kas notiekās Latvijā, vēl viena apzakšanas sistēma, ko ir izgudrojuši valsts meža dienests. Valsts meža dienests nolēms ir valdu šteini apzakt. Kāda jāda apzakt, ja? Mani savā laikā, pret manu grību, jau man bija jāiztaisa meža inventarizācija. Man mežs ir trīs, kaut kur apmēram 3 hektāri, man jāstās precīzi, cik man ir, ap 3 hektāriem, ja? Tagad viņi man pieprasa veikt meža inventarizāciju, veikt man pilnīgu meža inventarizāciju veikt, pa savu naudu, ja? Priekš viņiem, kaut gan vienreiz jau ir bijis meža inventarizācija, viņiem vajagot atjaunot meža inventarizāciju. Man nevajag viņu, man nav vajadzīga šī inventarizācija. Un viņi man pieprasa tātad šito te atjaunot meža inventarizāciju, izveidot, un ja es nesamaksāšu, tad, kā saka, pa katru tāku nogabalu, tur man 240 eiro sods būs, un draudi uzmanību uz to, kad meža likums 29. pants noteikta pienākuma neizpilda ir administratīvi sodāma nodarījums. Un draudi par šo te meža, no meža departamenta. Tas ir pretēji gan satversmei, pretēji civillikumam, kad es pats to es tālāk lasīšu man šis pie civillikuma, ja, tad pretēji mūsu pamat Latvijas dokumentiem notiek cilvēku apzakšana. Es jau neesmu vienīgais, kurš saņēmis. Kāpēc es to nolasu šeit rādio, jo noteikti visi meža īpašnieki Latvijā šādus te draudu vēstules un pieprasījums veikt jaunu meža inventarizāciju. Ja viņi grib manā zemē taisīt meža inventarizāciju, nu, protams, jāpaprast man atļauju. Varbūt, ka es viņiem atļaušu. Varbūt, ka es neatļaušu. Tas tikai liecina, ka tev nekas nepieder faktiski. Tā kā DDD avīze izlasiet Garda Saivara rakstu, ka privāti īpašums Latvijā ir ilūzija. Mums nekas nepieder, mums nosacīti pieder tikai kaut kas. Jebkurā brīdī tevi var atņemt, jebkurā brīdī tevi var sodīt, var uzlikt visādus tur sarežģītus dažādas klauzulas, sacerēt un atsūtīt tev un pieprasīt, lai tu maksā par to, ka tas ir tavs un tā tālāk, jo drīz mums prasīs arī pa gaisu maksāt, vai ne? Jā, tā, nu cik tālu mēs tikām, Valdī. Tā, mēs tagad tikām, mēs te iesāku pieminēju šo gadījumu, kad... Par mežu tev prasa, jā, par mežu, dzīvi, kad jā. Netiek, kad tas pats jau ir ar to nopļauto, nenopļauto zāli, un tas pats ir ar citām, tas, kas ir, kur mēs it kā esam, no mums prasa, kā no zemes īpašnieka, pasaka, ka mēs esam īpašnieks, un tāpēc tev jāmaksā ir, ja? Ja jau mēs esam īpašnieks, tad es varētu izvēlēties. Maksāt vai nemaksāt. Es varbūt tās paņemšu no dienas kārtības, man tālāk bija par to civil likumu vēsturi, es tagad par to pabeigsim tad arī par to civil likumu varbūt turpināšu. Un es vienkārši paņēmu izrakstu, mēs varētu daudz analizēt, acīm redzot būs jāanalizē raidījumos civil likums, ja? Jo tas ir viens aiz satversums, tas ir nākošais svarīgākais likums, ar kurš būtu jāievēro, kurš ir pieņemts. Un ar to civil likumu pieņemšanu bija arī vesela stāsts toreiz, un man, pie manīm atnāca toreiz juridiskās fakultātes dekāns Vēbers, un viņš lūdza, tas bija kaut kur 90. Gads laikam, varbūt 91. Gads, 90. Gads, viņš lūdza, lai palīdz viņam cauri izsist civil likumu pieņemšanu, jo visi tie lielie slavenie mūsu juristi vadoņi, ja, ir nostājušies esot pret to civil likumu, jo mums vajagot ir jādzīvo pēc romiešu tiesībām, bet romiešu tiesības, kā jūs ziniet, ne mūsu raidījumiem, tās ir vergu tiesības. Patrīciešiem bija dabiskās tiesības, jeb dievdotās tiesības, un vergiem bija romiešu tiesības. Un romiešu tiesības tās slavenās tika radītas priekš vergiem. Bet šis ir savādāks, šis civil likums ir lielā mērā un daudz kur pretrunā ar šīm te romiešu verga tiesībām,
Un tagad es mēģināšu pie viņa, tāpēc vairāk varbūt tās pakavēties šodien. Bet sākumam, kā piemērs, teiksim, tas, ko es teicu, kad man nav jāatskaitās vai, teiksim, ne par mežu, ne par zemi, ne par ko. Ja? Tātad civila likuma paņemsim tagad 1042. Pantu. Ja? Un tātad īpašnieka tiesības uz nekustamo īpašumu, viņš saucās. Tātad īpašuma tiesības uz nekustamo īpašumu. 1042. Pants. Zemes īpašniekam pieder nevien tās virsa, bet arī gaisa telpa virs tās, kā arī zemes slāņi zem tās un visi izrakteņi, kas tajos atrodas. 1043. Pants. Zemes īpašnieks var pēc sava ieskata rīkoties ar savas zemes virsu, gaisa telpu virs tās, kā arī zemes slāņiem zem tās, ja vien viņš ar to neskar svešas robežas. Tātad, ja īpašnieks var ar savas zemes virsu rīkoties pēc savas ieskata, tātad jūs katrs, kuram ir zeme, ja, jūs variet rīkoties pēc sava ieskata. Tad kādas tiesības, pasakiet lūdzu, kādas tiesības ir pieprasīt jums veikt meža kadastru, jaunu vai vecu, pļaut zāli, lūgties būvatļaujas un visādas citādākas atļaujas. Civila likums jums dod iespēju pilnīgi, pilnīgi pašiem rīkoties ar zemes virsu, slāņiem zem tās un tātad arī gaisa telpā. Un nekādiem droniem viņi nedrīkst lidot iekšā un helikopteriem. Man gadrīz mājas skursteni nolauz uz lielvārdu lidojošais militārais helikopters. Un tas pats arī veselu nedēļu pagalmā stāvēja droni un lūrēja ar savām sarkanām acīm tumsā iekšā, ko es daru mājā. Ar kādām tiesībām jūs ielaužaties manā sētā? Un tātad šis meža departamenta atsūtītais draudu vēstule un pieprasījums veikt šo te jaunu inventarizāciju ir klajā pretrunā ar civilu likumu. To, ko mums atļauj un ko mums pieļauj civilu likums. Tātad novadu un Latvijas, teiksim, visas republikas administrācija rupji pārkāp mūsu civilu likumu. Un citos raidījumos es paskatīsimies vēl arī citus pantus civila likumā, kādus viņi rupji pārkāp. Tagad nedaudz pie vēstures, un es neesmu neko citur lasījis, es pats centos izanalizēt, cik vien iespējams visu mūsu civila likuma vēsturi, kā viņš ir radies, no kurienes viņš ir nācis, kā mēs nokļuvām pie mūsu šī te milzīgā civila likuma, tas, kurš ir rokās turējis, zina, cik viņš ir apjomīgs un visaptverošs. Tātad neba pie mums viņu izgudroja, jāsaka, ja, civila likums tātad ir nācis, kā saka, nevaram teikt mantots, bet pārņemts, tātad viņš ir pirmkārt, viņam es saskaitīju septiņas saknes, esmu uzrakstījis. Septiņas saknes, no kurienes nāk mūsu civila likums, kur iesniedzās iekšā, cik es tālu varēju izpētīt. Tas bija ļoti grūts darbs, jāsaka, izpētīt tā civila likuma vēsturi, bet tik tālu man vienkārši tālāk, teiksim, viņš vairs nesniedzās iekšā, tātad septiņas saknes. Un pirmā ir Vācijas slavenais civila likums, kurš jau 1881. Gadā tika sagatavots. Viņš saucās Vācijas civilais kodeks. Vācu valodā, protams. Dzīvē tas tika pieņemts tikai 1900. Gada 1. Janvārī. Tas bija milzīgs projekts, un nebija jau mūsu bāleliņi paši izgudroja mūsu civilu likumu, tātad pamatā jau nu vien šis pats vācu civilu likums vien ir nācis mums, pie mums pārnācis. Ja? Un,
Un šis ir, man ir grūti, teiksim, tad ir jādara raidījums vesels jārīko, lai pārskatu, teiksim, no kā sastāv civila likums, es to, kā saka, atstāju, tomēr, nu, katra pārziņā varbūt tās nepārvērtīsim raidījumu par civila likuma visu analīzi, bet tikai, nu, tādu es ieteiktu, tomēr viņu paņemt vai nopirkt un turēt plauktā un paņemt ārā katreiz, kad jums administrācija uzbrūk ārā, tā, lai jums būtu par rokai šis te civila likums. Otrā sakne ir Šveices civila likums, jeb civilais kodeks viņš sauc Šveicē. Tātad no turienes, no Šveices civilā kodeksa ļoti daudz, kas pārceļoja tātad uz Vācijas šo te civilo kodeksu. Un Šveicē viņš jau arī tika pieņemts tikai 1907. Gadā, bet varam teikt pat savā ziņā, kad nu, mūsu tie juristi, kad izstrādāja mūsu civilu likumu, viņi tā diezgan tieši balstījās gan šinī Šveices, gan Vācijas civilajā likumā. Mēs varam atrast, teiksim, tos pantus vai pārstrādātos. Un no kurienes nāca, tātad nākošais ir, nākošā sakne ir, ko es atradu, ir Napoleona kodeks. Tā ir trešā sakne mūsu civilu likumam. Napoleona kodeks, tā viņš ir nosaukts par Napoleona kodeksu, tas ir, kad Napoleons, kurš izveidoja savu milzīgo visu impēriju, to, ko mēs saucam par Pirmo pasaules karu, pēc Pirmā pasaules kara, tātad dažkārt to sauc Napoleona kari, ja? Kas nebūtu pareizi, jo Pirmais pasaules karš iesākās pirms Napoleons bija pie varas. Tā kā viņš ieviesa šo te kodeksu, un pēc šī kodeksa faktiski dzīvoja visa Eiropa. Tas bija toreiz moderns, skaitījās ļoti moderns šis te Francijas kodeks, un viņš tika savā ziņā atkal ņemts pa pamatu arī daudz kas Vācijas un Šveices šajā te kodeksā. Un tāda ir tā, lai arī, teiksim, pats Napoleons jau sen bija, kā saka, aizgājis jau viņā saulē, bet viņa tas kodeks turpināja strādāt, un turpina strādāt, zinām, daudzos punktos vēl līdz šai mūsdienai. Un pirms Napoleona kodeksa bija slavenais kodeks Maximiliana, un Bavārijas viņš saucās. Tas ir ceturtā sakne, ko es izdalīju. Ja? Tātad Bavārijas civilais likums, civilais kodeks savu veida, kurš ir, bija pieņemts 1756. Gadā. Viņa Bavārijas kodeksā ir iekšā daudz, kas vēl saglabājies no, tātad no daudz, kur ir liela, kā saka, varētu teikt, teikšana, ja? Vai tā starpība ir starp romiešu tiesībām, jo šeit ir iekļautas daudzas dabiskās tiesības un daudz kas no paražām. Ja mēs sakam paražu tiesības, dažkārt saucam, ja? Tātad viņi daudz ko ir paņēmuši no šīm te paražām, vēl ir iekšā. Piektā sakne, ko es izdalīju atsevišķi, ir mūsu civila likumam. Tas ir Prūsijas Prūsijā valdīja tāds saucamais vispārējais valsts likums. Nu, tas Prūsijas vispārējais valsts likums, tātad tas ir jau senāks, un tas bija fantastisks darbs, un viņā bija 17 tūkstoši paragrāfu. Iedomājieties, ja jums ir likums ar 17 tūkstoši paragrāfiem. Un tas jau bija senajā Prūsijā, viņš jau bija ne mūsu Prūšu zemē, bet tad, kad jau viņi bija ģermāņi iekarota, ja, tad senā Prūsijā bija šis šāds te pamatlikums. Bet es atkal iedomājos, cik cilvēki toreiz bija izglītoti un apgaismoti, kad viņi toreiz pārzināja un zināja, un tev bija jāzina šie te 17 tūkstoši likuma paragrāfi. Tad sestā saknes mūsu civila likumam ir, bija tas saucamais
Rietumu Galīsijas, likuma, tas ir Austrijas daļā, ja? Tātad tur bija savi, likumi, savs kodeks izveidots, un tas bija arī ļoti daudz, vēl viņā bija iekšā paražās, kas bija balstīts paražu tiesībās, tātad pretēji daudz bija, cilvēkiem bija vairāk tiesību, nekā, teiksim, šīs te vergu tiesības, teiksim, diktatoriskās, kas ir romiešu tiesībās, un šis ir, bija ļoti interesanti lasīt šos te materiālus par šo te rietumu Galīsiju. Galīsiju neaizmirsīsim, ka tā bija Baltu zeme kādreiz, un Baltu zeme, zemes no Galindi, kur dzīvoja savā laikā mūsu asins radinieki. Un ļoti daudz aizgāja, kā saka, pantu, punktu, paragrāfu, aizgāja no šī Galīsijas kodeksa likuma, aizgāja tātad daudz jaunākajos gan Napoleona kodeksā, gan Šveices, gan arī Vācijas tādī kodeksā aizgāja. Un septītās saknes mūsu civila likumam, ko es atradu, ir visi tātad zināmā mērā, kas balstās uz tām slavenajām spoguļa tiesībām, spogulis viņas saucās. Spogulis ir ļoti interesants tiesību, teiksim, nu varam saukt viņu kodeks, ne, tiesību kopums, ja, un šis spogulis ir ārkārtīgi interesanti, viņu ir analizēt, skatīties, tā ir nosaukums tiesībām, nosaukums spogulis, un tur ir iekšā ļoti daudz paražu tiesības, tātad mūsu tautas paražas tiesības. Izņemot, protams, viņi visur cenšas iebāst to savu kunga tiesu, savu, redz, viņi ir mūsu okupējuši, un tās parādās tās kungu tiesas. Un pozitīvi tātad visošais likumos tas bija tātad, nu tas, saucās natīvisms, svešvārdā natīvisms, jeb latviski, tātad vietējās, pirms okupācijas dabiskās tiesības. Un tātad daudz iekšā ir šinīs spoguļos ir ļoti daudz šīs mūsu dabiskās tiesības. Viņi tomēr centās toreiz, lai arī bija okupācija, arī mūsu Latvijas, Senlatvijas okupācija, bet viņi tiesībās centās iekļaut mūsu paražas, mūsu paražu tiesības un tas mūsu dabiskās, dievdotās tiesības. Un tad pamazām, jo nāk tālāk uz mūsu pusi no viduslaikiem, tātad, vai agrīnējiem viduslaikiem, kad viņi mūs okupēja, tad aizvien vairāk tiek skalot sārā šīs te mūsu paražu tiesības, mūsu dabiskās tiesības uz dzīvību, uz cilvēkam, uz mājokli, uz, jo vairāk ievies, tiek ielikt ciekšā šīs te bēdīgas slavenās romiešu tiesības. Un nestoties uz to, tā kā tāda dilema, kāpēc uz šobrīd viņas tiek ignorēts šis civila likums, ja? Jo civila likumā ir daudz, kas iekšā tas, kas ir par labu cilvēkam. Nevis, teiksim, korporācijai vai tur republikai vai, teiksim, kādam valstiskam veidojumam, administrācijai. Viņas ir cilvēciskas, humānas, viņas risina lietas par labu cilvēkam. Un to es arī centīšos tālākajos civila likuma analīzes, teiksim, pantos, teiksim, ņemsim kādus citus paraugus piemērus. Un pilnīgi saprotams ir, kad viņi ignorē šo civila likumu un neļauj dzīvot. Kur nu vēl dzīvot ļaut mums pēc paražām, ja? Pēc paražu tiesībām. Būtībā, pēc manām domām, vispār mums ir vajadzīgs viens civila likums tikai, un visas pārējās tiesības, visas tās pārējos likumus var iemest to, ko sauc par urnu. Nu, turpat, kur vēlēšana biļetenes iemet. Iemest urnā viņus var vienkārši pārnest uz turieni. Tā, tas būtu tāds neliels ieskats un varbūt tās mūsu tiesību, kā saka, aizstāvība, jo mums ir jāskatās un es ieteiktu tad vēlreiz un vēlreiz atgriezties pie civila likuma un kā viņi uz šobrīd pārkāp gan civila likumu, gan satversmi. Viņi, es domāju, Latvijas administrācija. Kāpēc Latvijas administrācija? Kas man dod tiesības teikt un saukt to, ko daudz sauc par valdību un saimu? Es viņus sauc par Latvijas administrāciju. Tas ir notikās 2003. gadā,
Un izdarīti ir Latvijas Republikas Satversmes, un tad es tagad lasu, kas te rakstīts manas izdrukā jārā, šādus grozījumus, un izteikt 68. pantu šādā redakcijā. Un es nelasīšu visu to pantu, ja, bet, teiksim, kur ir tas atslēgas moments šai te redakcijai, kad viņi izmainīja Latvijā Satversmi, uz ko viņiem nekādas tiesības nebija, jo Satversmi pieņemt Satversmes sapulcē, un, lai izmainītu Satversmi šādā tik ārkārtīgi svarīgā punktā, ja, ir nepieciešama jauna Satversmes sapulce. Tātad ir jāsasauc jauna Satversmes sapulce. Jo neaizmirsīsim to, kad mums Satversme pirmais pants ir rakstīts, kad Latvija ir neatkarīga demokrātiska republika. Otrais pants – Latvijas valsts suverēnā vara pieder Latvijas tautai. Tātad Latvijas tautas suverēnā valsts vara. Ir jāsaprot visā dziļumā šis jēdziens – suverēnā vara pieder Latvijas tautai. Tātad suverenitāti tautas suverēno varu nevar deliģēt bez tautas ziņas. Ja? Viņu nedrīkst, nevar likvidēt, kā saka, bez tautas, tad ir tautai jāveic pašiznīcināšanās akts. Tātad, un Latvija tātad ir neatkarīga demokrātiska republika. Divi pirmie panti. Un tagad viņi izdara grozījumus Latvijas Satversmē un 68. pantā, ir šādi te vārdi. Slēdzot starptautiskus līgumus, Latvija nolūkā stiprināt demokrātiju var deleģēt starptautiskām institūcijām daļu no valsts institūciju kompetences. Ko tas nozīmē, citiem vārdiem sakot? Tātad deleģē starptautiskām institūcijām projām mūsu tautas suverenitāti. Nu, tas vispār ir absurds, ka tautai nevar tā nemaz atņemt suverenitāti. Bet tātad augstāko varu faktiski viņi deleģē projām. Ar šo aktu notiekās diversija pret valsti. Un tie, kas pieņēma un nobalsoja par to, ir diversanti pret Latvijas valsti. Jo šis 68. pants ir pilnīgā pretrunā ar Satversmes kodolu, ar Satversmes kodolā ir pirmie seši panti. Tātad pilnīgā pretrunā, ko es tikko nolasīju ar Satversmes pirmo pantu. Latvija ir neatkarīga demokrātiska republika. Ja Latvija ir neatkarīga demokrātiska republika, kā nosaka Satversmes kodols, tad nevar būt tāds pants, ka var deleģēt savu augstāko varu, var deleģēt starptautiskām institūcijām. Tātad, kas mēs esam? Mēs ar to pašu vairs neesam neatkarīga valsts, bet esam kolonija. Tātad mēs Latvija pārvēršās par koloniju, pateicoties Saimai, kura 2003. Gadā izmainīja šādu te punktu Satversmē. Un šī ir absolūtā pretruna. Šis punkts ir, jebkura Satversmes tiesa pierādīs to, ka šis 68. Pants ir absolūtā pretrunā pret pirmo un otro pantu Satversmē, pret Satversmes kodolu. Un ja Satversmes kodolā ir tā teikts, tad tas ir visi tie ir valsts tiesības speciālisti ir apgalvojuši, kad svarīgākais ir Satversmes kodols. Un ja šie panti ir pretrunā Satversmes kodolam, tad viņi ir atceļami kā nelikumīgi. Jo šis pants patreiz 68. Kad ir deleģēta mūsu augstākā vara, tad mēs pārvēršamies pa koloniju. Mēs esam tātad kolonija. Ja mēs esam kolonija, tad mums nav Saeimas, tad mums nav valdības, tad mums ir administrācija. Tātad Latvijā valda administrācija pēc 2003. Gada, nevis Saeima un valdība. Tas bet bija vai tu nevari iedot Satversmes tiesā tādu sūdzību, tādu prasību? Patreiz Satversmes tiesa ir pakārta gaisā, jo redz Satversmes tiesa priekšsēdētāja piesprieda, notiesāja valsts aparātu šo pašu administrāciju par nabadzību, par daudzām lietām un par to, ka viņi notiesāja viņus. Iedomājies, kad notiesā Satversme to Saeimu un valdību, viņi pieņēmuši nepareizes lēmumus. Satversmes tiesa viņus notiesāja. Viņi tikai nesaka to vārdu, ka notiesāja, bet viņus jau pēc būtības notiesāja.
Un tagad tas ir tas moments, kad tie tur paziņo, kad viņi tur uzlabojuši ir tur pabalstus un vēl ko tur izsniegs, pateicoties viņiem, viņi esot izmainījuši, pretim nākuši. Tie ir meli. Faktiski bija tā, ka satversmes tiesa piesprieda viņiem to darīt. Nevis viņi no laba prāta to izdarīja. Jā. Tā kā tādējādi šis ir tas pants, un lūdzu apstrīdiet mani, ja man nav taisnība, kad mēs pēc šī panta pieņemšanas šādā te redakcijā un pēc Lisabonas līguma parakstīšanas, kad mēs neesam kolonija. Jā, bet te nu mēs esam. Labi, mēs ar Steinvalvi šeit rādījām ar kursu ēterā un skatām dažādas mūsu dzīves, sadzīves, mūsu valsts, tautas problēmas. Kā valdi, nu, tikām līdz tam, ka mūsu saimai pilnīgi šķērsām. Satversmes tiesa, viņu tur notiesājusi pat, bet viņi neņem galvā, un mēs esam kolonija. Mēs neesam nekāda valsts, mēs neesam nekāda republika pat, mēs vienkārši kolonija. Ja tiek deleģēta tas mūsu suverenitāte tiek deleģēta starptautiskām institūcijām, tad ir viss. Tad, nu nav, kur vēl klasiskāka kolonijas definīcija? Klasiskāk vairs nevar iedomāties. Tagad mēs varam pāriet pie nākošās lielās sadaļas, to, ko es nosaucu otrā daļa. Ceturtais pasaules karš ar nosaukumu hibrīdā pandēmija. Un tātad kādi mums ir jaunumi no visām piecām frontēm. Man amerikāņi atsūtīja vienu tādu zīmējumu, bet es viņu nevaru to zīmējumu parādīt radio, ja, diemžēl. Tāpēc es nolasīšu, teiksim, tur, kas tur ir attēlots. Tur ir attēlots cilvēks tajā zīmējumā, un viņš, es vienkārši aprakstīšu, virs galvas tam cilvēkam lido izsekošanas pavadonis, un uz zemes ir 5G torņi viņam apkārt, tam pavadonis ir saistīts ar tiem 5G torņiem. Un tie ir tādi izsekošanas torņi un vadības, jau kontrolas un vadības, cilvēku vadības torņi. Jo viņu vadīs caur cilvēku vadību notiek caur sensoriem. Tad galva ir pārvērsta par aitas galvu, nu, cilvēka galva ir uzzīmēta kā par aitas galvu, jo notikusi ir smadzeņu blokāde ar attiecīgi slepeni ievadītām zālēm vakcinācijas ceļā. Cilvēks nedomā, tikai distancējas, barā skraida apkārt aiz viltus auna. Pat tas īsti nav dabīgs. Uz sejas ir uzpūrnis. Kreisā rokā ir vardarbīgi implantēts čips. Labā rokā implantēts attāluma distancēšanās sensors. Nu, tāds kā ir automašīnām, kad automašīnas sāk signalizēt, ja piebrauc vienu otrai tuvāk. Noliek, teiksim, 2 metru attālumu, vai metru attālumu, vai 5 metru attālumu. Tad ir sensors, kurš radīs sāpes uzreiz, ja pietuvosies tuvāk. Lai tad nepiebrauk tuvāk pie noteiktiem objektiem. Tālāk, labā kājā notiek igadējās paliatīvās un bezauglības vakcinācija. Tad ir tās visi, kas ir bijuši slimnīcā, zina, kad iedod tādu, ieliek iekšā jums tādu, kur špricēt vienmēr pienāk tikai māsiņu un medmāsu un iešpricē jums kārtējās zāles. Teiksim, tu adatas galvu un neņem ārā nemaz, ja? Tā, kuņģi ielaists ir barošanās sensors, kurš signalizē par ēdienu reizēm. Tad uz krekla uzraksts ir pakļaujies, nu, angliski, ja. Tad piespiedu telefons, viņš ir piespiedu telefons, acīm redzot, izstās laikam tā kā momentu vai kā pielīmēts, ja, ka tu viņu nevar nolikt nost nemaz, kurā ir ieprogrammēts šādas lietas, ja, tur rakstīts uz tā telefona, uz tās ekrāna. Izsekošanas GPS, verga ID kods, tad imunitātes status, un tas, pa ko arī vakcinācijas status, imunitātes status, pa ko Bills Gates tagad cīnās pa tām sertifikātiem, kas jānesā līdzi, ir atļauja iziet no mājām, ja teiksim, nav atļauja iziet ārā, ir tā mājas arests ir, ja. Tātad, ja šīs atļaujas nav, tad tu līdzās 5G tornis tev nobloķēs. Tā, sociālais reitings, nu, cik tev punkti ir noņemti, cik tev punkti ir palikuši, ja, tātad pa pārkāpumiem.
Tā, un ciparu maciņš, nu, ciparu maciņš es tā viņu iztūkoju, jo tas ir, nu, tā ir naudas karte faktiski, jo skaidrās naudas vairs nav, un naudas karte, un turklāt tā kā ir tā naudas karte, viņa no attāluma viņa var noregulēt. Nu, tādu man zīmējumu atsūtīja, kur viņi centās apvienot, kāds patreiz mūs gaida cilvēkus mūsu šīs te. Patreiz, protams, šodien ir, mēs zinām, kad no rītdienas, ja, ir sākās, ir tiek izziņots jauns uzbrukuma vilnis mums, tātad ir šī te uzbrukums notiks, ja sakal tautai, patreiz viņi liek visiem uzlikt gāzmaskas, kurus sauc par uzpurņiem, un dažāda veida, ja mēs jau tikam skatījušies vienā raidījumā, es varbūt tās neatkārtošos par to ļaunumu, ko dara uzpurņi, patreiz ir, mēs pārskatījām visas slimības, kāda viņa izraisa un nāves gadījums, un tās ir jau statistika. Statistika rodās tad, kad jau ir daudz nāves gadījumu, tad sauc jau sauc to pa statistiku, ja. Un tagad ir jau arī nāves gadījumi bērniem, jo izrādās, ka daudz kur bērniem liekas nesāt šos te uzpurņus. Un bērniem ir radušies, jau ir atklājuši, jau Vācijā un Austrijā, jau ir atklājuši jauna tipa sēnīte plaušās, kas rodās no skābekļa, nav apmaiņa, nav ogļskābās gāzes un skābekļa apmaiņa, tātad nav šīs te aprites, nav, un sāk augt jau sēnītes plaušās, ja. Tās jānesāja slimiem cilvēkiem, viņš teica, un veseliem cilvēkiem, protams, nav jālieku nekādi uzpurņi, bet, jo, ja veselais cilvēks uzliks to uzpurni, un kāds slimais, patiešām ar kaut ko slims, ja, un tagad slimības rudenī būs, ajajaj, cik daudz dažādi vīrusi būs, tad viņš no tā nav pasargāts. Ja veselais cilvēks staigā ar uzpurni, viņš nav pasargāts no saslimšanas. Un to saka vadošais zinātnieks un speciālists mums virusoloģijā. Tā kā patreiz šis jaunais uzbrukums, un tā tad sāksies cilvēku vajāšana, protams, visos šajos te sabiedriskās satiksmes līdzekļos un daudz kur citur sāksies tā tad vajāšana, un šodien viņi lemj par sodīšanu, un acīm redzot, ir, es nezinu, ir jābūt vētras sējai, lai cik daudz sodi ir, kad cilvēkiem tiks piešķirti, kā saka, kad cilvēki tiks sodīti, tiks mesti ārā no autobusiem, no, es nezinu, tramvajs arī apturēs un metīs ārā, varbūt, kad vilcienus arī apturēs un metīs ārā no vilcieniem cilvēkus, kādi būs tie soda veidi, vai ieviesīs viņi tās pātagas, varbūt tas, ka pātagas ievirsīs pēršanu pie saimas vai kāda cita nama, ja? Pie tiesu namiem. Tā kā šis sodi, protams, ir viņu pārvaldes, kā katras administrācijas pārvaldes galvenais ierocis un metode, tas ir sodi. Un cik es zinu, tad vispirms skatoties par baiļu pandēmiju, varbūt tās ir pirmā no tām svarīgākām tām piecām frontēm, ir tātad uzbrukums pašam cilvēkam, radīt baiļu, šo baiļu atmosfēru, radīt bailes. Bailes ir pats galvenais, jo tad cilvēks ir vadāms, kontrolējams, un viņš arī ātrāk saslimst. Tāds nobijies cilvēks, kurš izdala baiļu stresā, viņš arī ātrāk saslimst, jo mērķis ir, lai jo būs vairāk saslimušie, jo viņiem būs labāka statistika, tad būs viņiem labāk uzlabosies statistika. Austrālijā es zinu, kad jau viens Covid kritizētājs ir tika arestēts, bet visā pasaulē pieaug, tātad pieaug šis process, šis kustība pieaug pret šo viltus pandēmiju, pieaug pretkara kustība pret cilvēks, kas notiekās. Un apziņas manipulācija, apziņas manipulātori un debilizātori, tā es viņus nosaucu, ja? Tas ir masu mēdī, tātad režīmas administrācija apmaksā un izdod un izdos vēl līdzekļus tiem saucamajiem valstiski režīma administrācijas apmaksātajiem
masu dezinformācijas līdzekļiem. Tie ir tie galvenie televīzijas un radio kanāli. Arī privātie kanāli tiek nopirkti, pārpirkti, lai viņi izlaistu šo te dezinformāciju. Un katrs, kurš kritizē viņus, tad viņi tos apsaukā uzreiz, kad tās ir viltu ziņas, bet paši ražo šīs te viltu ziņas. Un tagad viņi ķērušies, lai ir klāt tie saucamajiem medio, es viņus sauc mediokrātiem un troļiem, blogeriem, un viņi saucties par youtuberiem un influenceriem. Tātad, kā viņiem dabūt ir vajadzīgs kontroli un vadību par šiem te youtuberiem un influenceriem, un ļoti nopietni viņiem patreiz ir ķērušies klāt, ja? Tā kā tie ir tie iedvesmotāji un ietekmētāji, viņi sapratuši to sociālo tīklu nozīmību, un tagad viņi ir tiem arī ķērušies laiku klāt, ja? Tā, tad nākošais pie baiļu pandēmijas, tad dažādu fobiju stimulēšanu. Nu, tas, protams, tas ir vecs viņu ierocis, tas jau nāk no jau senajiem Tavistokas laikiem. Ko es vēl gribēju pieminēt, iebiedēšana un naudas izšana no dažādiem fondiem, tiksim, tā viltu statistika. Viltu statistika, nu, tā ir fantastika. Tagad arī te tas saucamais arotbiedrības līderis teica, kad medicīnas arotbiedrības līderis, kaut gan visas arotbiedrības ir tā saucamie valsts partneri, zem valsts partneriem jāsaprot ir, ka tie ir viņu vadīti, viņu organizēti un viņu apmaksāti. Bet izrādās, ka tā viltu statistika ir tāda, piemēram, kad par cik daudz naudas tiek tērēts veselības aprūpei, viņi ieskaita savā statistikā režīms, teiksim, valsts aprūpes, nu, nav jau valsts, ja, bet kolonijas, ja, neatkarīgi no tā, kā mēs viņu nosauksim, viņi ieskaita arī privāto medicīnu. Un privātā medicīna kaut kur bija laikam ap 40%, cik cilvēki paši samaksā par sevis ārstēšanu. Un viņi šo naudu, kas tiek samaksāt, vai tā ir poliklīnika, vai tā ir slimnīca, es arī biju, kad slimnīcā biju, maksāju, poliklīnikā maksāju, viss bija maksas pakalpojumi. Nekā, es neesmu redzējis, kurā vietā man būtu tas no viņu puses administrācijas tas atbalsts bijis. Un viņi izrādās uz Eiropas statistiku, uz Luksemburgu sūtījuši datus, kad visu privāti apmaksāto medicīnu ieskaitījuši kā viņu aprūpēto medicīnu. Un tad iznāk milz skaitlis, cik daudz naudas ir patērēta veselības aprūpei iedzīvotājiem Latvijā. Un faktiski kaut kur puse vai labi 40% no tiem īstenībā nav viņu, bet tās ir cilvēku pašu apmaksātās. Tas ir tieši tas pats, kas mums ir, viņi tagad beidzot es dzirdēju to skaitli, bija grūti atrast 6000 policistu Latvijā ir, ja? Bet tad, ja tevi apzog, ja, visi cilvēki, nu es nezinu, te lielākā daļa, kas dzīvo pie Rīgā un Rīgā cilvēki, visiem ir apsardzes firmas, kas apsargā viņu dzīvokļus vai garažas vai, teiksim, mājas, ja, teiksim. Un būtībā mums tā drošība ir pirkta pa naudu, jo G4S un Evors un citas tās kompānijas firmas, tās ir privātās firmas, un cilvēki pērk apsardzi pa naudu. Es arī pērku apsardzi pa naudu, to G4S man apsargā, ja. Un G4S ir ļoti laipni, un, piemēram, viņi daudz, kur ir dažādi man palīdzējuši, dažādos veidos, ja. Un man policija nesargā, mani sargā privātā G4S kompānija. Un pret apzagšanas visiem šīm te lietām cilvēki izmanto šīs kompānijas. Tātad šis te vīģes lapa, mums nauda aiziet tur medicīnai, mums nauda aiziet policijai. Medicīna, skaties, gandrīz turpat puse ir privāti apmaksāta, policija vispār viņas vietā tiek apmaksāta, paši apmaksā. Tā kā tās ir tādas vīģes lapas, kuras ir sakaltušas un nokritušas. Tā kā tas būtu tāds par pašiem, tad kādi jaunumi no viropandēmijas. No viropandēmijas frontes, tad viņi ir uzzinājuši, tagad mēs zinām, ka tas paši atzīst jau tagad virologi,
kurus pie mums sauc arī pa virusologiem, vīrus ir bijis švaks, viņa inficēšanās ar viņu ir ļoti švaka, visur strādā melu statistika tikai, jo īstenībā viņš jau ir tur jau sadalījies un pārveidojies, ir, viņš ir laboratorijā bija radīts, tāpat kā SARS, MERS, tā arī šis SARS-CoV-2 ir laboratorijā radīts, un viņš nenoturīgs, un viņš jau ir mutācijas, jau ir 20, un ja gribētu viņu patieši izstrādāt, patiešām vakcinācijas, tad tev vajadzētu 20 vakcinācijas dažādu veidu jau iepotēt uzreiz, un varbūt katru nedēļu jāpotējās ir tad ar to, ja grib patiešām. Bet mēs zinām, ka SARS un tā MERS gadījumā vakcinācijas bija izstrādātas pēc tam, kad viņas jau tās epidēmijas toreiz jau bija beigušās, un neviens netika vakcinēts. Bet vakcinācijai pilnīgi citi mērķi uz šobrīd, tātad vakcinācija ir vajadzīga paliatīviem nolūkiem, jo iedzīvotāju skaita samazināšanai. Pilnīgi nekāds sakars nav ar saslimšanu, tāpat tās kā testēšanai. Par testēšanu runāsim tālāk, un tā kā šī te testēšanai arī ir pilnīgi, nav nekāda sakara. Tieši tāpat tās kā tagad atcerieties, pavisam nav sen, kad ieviesa, it kā ieviesa to izsekošanu ar telefonu. Jums iPhone'ā, teiksim, parāda, kur jūs esiet bijis, pa kādu ielu jūs esiet gājis, ar ko jūs esiet ticies citiem telefoniem, ja? Un visi, ka tas ir tāpēc, lai izsekotu šo te vīrusu un tāksim, viņu pārvietošanos. Tie ir meli, jo izrādās, ka tie ir salti meli, jo izrādās, ka šī funkcija, ja, vai šī iespēja mobilā telefonā strādā jau no janvāra. No šī gada 2020. Gada janvāra, kad vēl neviens īsti par izņemot mani, kurš brīdināja par iespējamo pandēmijas izsludināšanu, ja, es brīdināju, manos rakstos var izlasīt. Bet nekur vēl nebija izsludināta, nekur epidēmija, ne pandēmija nebija izsludināta, bet izsekošana ar mobīliem telefoniem, tā aplikācija jau bija iekšā no janvāra. Tātad viss jau bija zināms viņiem iepriekš sagatavots projekts, iepriekš sagatavot uzbrukums, tāpēc mēs to varam saukt par karu pret cilvēkiem. Tad no šīs te frontes, tātad nekas jauns, pa testēšanu es gribēju un big data, tas ir tātad pilnīgi atsevišķs stāsts, tas ir, un tam nav nekāds sakars ar vīrusu tai testēšanai, un tagad pāriešanu uz siekalu testēšanu vai otrs tā ģenētiskā materiāla, arī vienalga kāda veidas testēšana ir vienkārši priekš big data vajadzībām. Un big data vajadzībām tas ir datu savākšanai par jums vajadzībām. Un var jau tagad apsteidzoši pateikt, teiksim, tie savācošie dati ir vajadzīgi, lai atrastu jūsu algoritmu. Kā jūs dzīvojat, ko jūs dariet, kāds ir jūsu dzīvesveids. Pagaidām drošības iestādes, slepenās iestādes, kuras strādā administrācijas labad, viņām patreiz interesē jūs, kas jūs tāds esiet, un tur Jānis Pēteris un tiekās ar to, ar Jānis ar Pēteri, un viņi dara to, bet principā priekš big data tas ir tikai tāds pārējais periods. Viņiem nevajadzēs, viņi neinteresēs jūs, viņiem vajadzīgs ir tikai jūsu algoritms, jo jūsu algoritms viņiem būs jāpārnes uz to saucamo slaveno kīborgu. Un te man ir atsevišķi stāsts, vesels atsevišķi punkts analizējums par to. Uzrakstīts ir priekš jums. Es gribēju pāriet tālāk pie pārējām frontēm, vēl sociālās pandēmijas frontē, tātad viņš pat ivri likuma diktatūra, tā es to nosaucu, ja? Jā, kā tad valdi ir? Jā, paldies par saka, dziesmām, visas lielie meli. Visi mani dziedātāji. Jā, lielie meli valdi, ja? Valda lielie meli, bet arī uzbrukums. Un nākošais, teiksim, es gribēju pie sociālās pandēmijas, tātad frontes līnijā, tad ir interesants izstrādās. Nu, protams, orveliski nosaukts ir par sociālās atbalsta, viņiem saucās programma, sociālās atbalsta sistēmas izveidošana. Un faktiski, cik es tā paklausījos, neesmu visu viņu vēl tā detāli izanalizējis, bet tā, pārskatot, ka tā ir iedzīvotāji vēl lielāka un iedzīšana nelaimē, nabadzībā
Un faktiski ar to programmu tiek realizēt šīs te nabadzības pauperizācijas, kā es to saucu, tātad uzdevums. Jo nabadzīga tauta ir, un, jo viņa vieglāk pārvaldāma, regulējama, un tiek veidots tas slavenais vienlīdzīgās nabadzības modelis. Kad visiem jābūt ir vienlīdzīgiem, tas nāk jau no masonu franču revolūcijas, Francijas lielās revolūcijas lozungā, kur bija vienlīdzība. Ja? Un tagad ir tas vienlīdzīgās nabadzības modelis, tas tiek ieviests. Tāpēc, teiksim, kā kāds kaut kur vairāk naudu kaut kur saņem, tad viņam atņemt. Nu tā, lai būtu vispārējā totālā nabadzība, ja? Jo nabags ir kontrolējams, jo vajadzīgs ir kontrolējams. Un te arī tas modelis ir tāds, teiksim, ja mēs, teiksim, bijām tādi, nu, kā saka vēl, mūsu tās sociālais dienests bija vērsts uz to, nu, ka vajag palīdzēt, ka vajag kaut ko paglābt, varbūt tās kādam sniegt palīdzīgu roku, ja, tad uz šobrīd tas vektors, tas ir vērsts pretējā virzienā, to es gribēju teikt, ja. Un pa vidam tur notiek, protams, komisijas un otkati, kas tiek atņemta, tā nauda vēl, nu tas ir tāds maradierisms, kā katrā karā tiek pa vidam vēl apzakti, ja. Bet faktiski realizējās, tā mērtiecīgi realizējās tātad šī te pauperizācija visas tautas. Un par ekonomisko pandēmiju. Ekonomiskās pandēmijas frontē, tur ir skaidri redzams tagad, piesadzoties ar oglekļa dioksīdu, ja. Mēs to esam daudz analizējuši, skatījušies senāk jau 2,3 līdz 2,8% no pasaules piesārņojuma dod cilvēki ar visām izplūdes gāzēm, ar visām savām fabrikām, pārjo visu daba pati piesārņo. Pietiek vienam vulkānam uziet gaisā, atmosfērā un, kā bija pēc Krakatau izvirduma, 2 gadus saule nespīdēja, ja. Un tagad tik briesmīgi, paldies Dievam, nav bijuši tie uzbrukumi, bet toties vulkāna izvirdumi ir bijuši tā patās, un zemestrīces arī tā patās ir bijušas. Tā kā viss šis te vienkārši ir tā ekofašisti to dara, tā ir naudas izkrāpšana, apzakšana ar oglekļa dioksīda palīdzību. Un viņi paziņo pa jaunu tehnoloģiju ieviešanu, it kā un jāpāriet uz jaunām tehnoloģijām, bet faktiski notiek tāda kompleksa cilvēka apzakšana, tagad pat tas jaunais automobīļu nodoklis, kas būs, piesadzās, kā šādu sakaltušu vīģes lapu, piesadzās, ka tas ir dabas, kāds plānprāt viņš pat nosauca klimata neintrāla radīšana. Latvijā neintrāla klimata radīšana. Klimats, neapjēdzot vispār, kas ir klimats. Klimats ir klimats, kā saka. Un kā viņš var būt tās pozitīvs vai negatīvs vai neintrāls. Un tā kā šis ir vienkārši apzakšanas veids, tautas apzakšanas veids, tas piesārņo oglekļa dioksīds, ar kuru viņi manipulē. Ar to es negribu teikt, ka, teiksim, Rīgā, teiksim, varbūt tās centrālās ielas ogļas, kā, teiksim, izplūdes gāzes, teiksim, palielinās un tāds. Tas notiekās, bet tas ir ļoti lokālas parādības, un tāpēc mēs savā laikā pat ap Rīgu veidojām, tais laikā, kad es strādāju Arhitektūras un pilsētbūvniecības institūtā, mums bija speciāli projekti apzaļumošanas Rīgas centra, Rīgas jauno mikrorajonu, ap Rīgu meži bija, kur nedrīkstēja nevienu koku izcirst, tas viss bija, saucam toreiz par Rīgas plaušām tās. Un tā kā bija notikās tāda, bija otrādi pretēji, bija tā patiešām vides veidošana. Tagad piesadzoties ar to te piesārņošanu, un tad vēl tirgo projām, teiksim, tās kvotas savas tur. Tā kā līdz šis ir, nu, vienkārši fantastisks apzakšanas veids, un tā ir, nu, vienkārši bezkaunība un nekaunība, un to paziņot, ka tas ir dabas nodoklis un dzīvojumās vides pasargāšanas nodoklis un tam līdzīgs. Vienkārši apzakšanas paņēmiens. Un kas attiecās
kāda būtu jāapzaļumo pilsēta, ja savā laikā es pat diplomdarbu izstrādāju par pilsētas apzaļumošanas sistēmām. Tāpat tās, kā es izstrādāju savā laikā ekoloģisko karti, visai ekoloģisko koridoru karti visai Latvijai savā laikā. Tā kā ekonomikā, tātad gatavojieties jauniem uzbrukumam ar nodokļiem, būs visdažādākos veidos jūs centīsies apzakt ar nodokļu palīdzību, jo, kā es vienmēr saku un vienmēr atkārtošu, tātad nodokļi tā ir zakšana. Tā, laupīšana. Laupīšana. Laupīšana un zakšana, abi divi. Vienreiz tev paņem ciet, nolaupa, tev nozog caur kaut ko. Un tarifi, neaizmirstiet to, ka tarifi arī ir nodokļi. Un tad ir vēl rinda slēptie nodokļi, kas skatīsimies nodokļus, tad to tuvāk skatīsimies. Bet šobrīd tiek gatavots uzbrukums ekonomiskās pandēmijas šinīte frontē, un tūlītās sāksies bankroti, tūlītās viņi gatavo patreiz, tātad ir virtuālo otro vilni. Vīrusa nav, saslimšanas nav, nav pat inficēšanās nav uz šobrīd. Ir cita lieta, ir kaut kādi jau vīrusi, jau saaugstēšanās vīrusi parādās, jau nedod Dievs, kad vēl šitas gripas vīrus parādīsies, ja? Jo visiem septiņiem, es saskaitīju septiņiem vīrusiem, ir pilnīgi vienādi simptomi. Pilnīgi. Nevis pilnīgi, bet absolūti vienādi simptomi. Varbūt tas kaut kas vairāk mazāk izteiktāks tikai. Simptomi ir pazīmes, tātad. Un viņi izmantos visus un visu norakstīs uz klāt neesošo to Covid vīrusu, ja. Tā, protams, ir nelietība, ja. Un, jo jācīnās ir patiešām, teiksim, ir, protams, ir sāksies, teiksim, rudens dažādas saaugstēšanās, un cilvēkiem ir jācīnās ar šīm te saaugstēšanās kaitēm, bet nevis ar neesošo kaut kādu izgudroto, paldies Dievam, kurš nav atnācis nemaz uz Latviju vīrusu, ja. Tad būs uzbrukums nodokļos. Tad jāgaidies, skatīsimies tālāk nākošos arī vēl kādus viņi veidos tos uzbrukums mums. No kiberpandēmijas frontes. Kiberpandēmijā tātad iet vaļā big data, tātad šī te testēšana, kurai nav nekāds sakars ar pandēmiju tai testēšanai. Tie testi tātad ir vajadzīgi jūsu algoritmu sastādīšanai. Katra cilvēka, visas cilvēks, viņi paziņojuši, ir katra cilvēka algoritms. Un no tiem algoritmiem tad veidos nākotnes kīborgus. Un jāsaka gan, kad šobrīd jau ir tāds pārējais biorobots, tas moments, ja, bet tātad šie tie kīborgi būs, tā ir tas nākotnes modelis. Un to kīborgs, laikam, mēs skatīsimies nākošā pārraidē, skatos pēc tiem laikiem, kas palikušies mums ir šodien. Tāpēc es dikti gribēju pāriet vēl pie trešās pie tēmām, un pirmā tēma, ko es gribētu apskatīties, ir par šo te jauno vēsturisko zemju likumu, un jauno vēsturisko zemju likums ir tikai iesniegts, es domāju, ka viņi darīs visu muļās, visu, lai viņu necaurskatītu, lai viņu atliktu, lai viņu pagarinātu un lai visu kaut ko tur nobuksētu, ja, jo faktiski tas būs fantastisks pagrieziens visā šai lietā, un jo tas dos iespēju, šis kultūra vēsturisko zemju likums dos iespēju atdzīvināt visu Latviju, ja mēs pareizi viņu realizēsim dzīvē. Un šajā reizē man jāsaka ir paldies prezidentam Egilam Levitam, kurš ierosināja šo likumu, un viņš paņēma tos zemju sarakstu, ieliekot tur iekšā Zemgali, tātad Kurzemi, Sēliju, Latgali un Vidzemi, bet viņš nepaņēma no mana tā saraksta Rīgavu, jo Rīgavu vajadzēja izdalīt atsevišķi, kā dibinātu, kā verdzības centru, bet šajos te gados, 800 gados, viņi ir izveidojusies par savu pilnīgi zemi. Es viņu saucu, toreiz nosaucu par Rīgavu, un Rīgavu jau nu vajadzēja atsevišķi un neatstāt Vidzemē, Viduszemē, kas ir pilnīgi, teiksim, savādāk šīta zeme. Un šis
šai te zemēm, šīm kultūrvēsturiskām zemēm, sauksim viņas pa kultūrvēsturiskām zemēm, jo viņas ir kultūrvēsturiskas, ja? Es uzrakstīju jau tādu priekš Sēlijas un arī jau pabiju Sēlijā, pie Sēlijas vadītājiem pabiju un iesniedzu viņiem Sēlijas kultūrvēsturiskās zemes atzimšanas programmu. Un programma ir uz gandrīz divām lapusēm, jā. Mēģinās, teiksim, jūs ar viņu iepazīstināt, teiksim, kaut īsumā. Tātad mums ir vajadzīgs šī te Latvijas atzimšana, tieši ir jāsāk tātad ar kultūru, un mums ir vajadzīgs šīs te kultūras, viņi tagad saka telpas, mēs varam teikt arī kultūra telpas atdzīvināšanu un virzīšanu tālāk. Un ārkārtīgi svarīgi ir, es teiksim tagad konkrēti tas, ko es rakstīju par Sēliju, tas attiecās tāpatās uz Latgali, uz Kurzemi, uz Zemgali, tātad uz Latgali, Vidzemi, Rīgavu un arī tā atsevišķi, ko es izdalīju Malēniju, jo tur runā obru valodā un aizvien, kā saka, runā ir sava tā kultūra vēsturiskā telpa Malēnijā. Protams, vēl jautājums ir par Lātavu. To skatīsimies vienā citā pārraidē, kur ir Lātava un ar ko to raksturojās. Tā ir, es varu pateikt, tātad tas ir jautājums par Ziemeļsēliju. Pirmkārt, tātad sēļu tautas izglītības sistēma, un šobrīd mums ir iespējams ieviest tātad fakultatīvus priekšmetus, tas nebūs pretrunā ne ar kādu esošajām normām un normatīviem, kādas mums ir izdevusi administrācija, bet, teiksim, tātad skolās un augstskolās var tikt iepazīstināt ar Sēlijas geogrāfiju, Sēlijas vēsturi un sēļu valodu. Kurzemē ar kuršu valodu, Latgalē jau notiek šis process iet vaļā, tur latgaliešu valodā, Zemgalē zemju valodu, kas ir ārkārtīgi skaista. Un tātad ir savas īpatnības, ir Vidzemē, kur ir daudz atšķirību iekšēju, tātad, bet arī šeit par šo te vidus valodu, kurā mēs faktiski patreiz runājam, kurā es patreiz runāju. Tātad nākošais ir, tātad mums ir novada pētniecības un novadu, kā saka, pagastu, muzeji kā informācijas centri. Dažviet ir novada pētniecības muzeja izveidot, bet ne visur ir novada pētniecības muzeja. Faktiski vajadzētu būt tā, kad arī katrā skolā ir atjaunot šis skolu muzejs, es zinu, ka kādreiz viņi bija ļoti plaši, ja? Un arī tika atveidota skolu vēsture. Un tās saglabājušās skolās ir jāparāda tātad likvidēto skolu vēsture, un arī tos cilvēkus jāatspoguļo, nu, ja tos tā var saukt, kas ir tās skolas likvidējuši. Ja? Tātad par, nākošais ir par memoriālajiem muzejiem. Mums ir ārkārtīgi daudz ievērojumu cilvēku dzīvojis, ir katrā pagastā, ja skatās cauri, kur es esmu tagad jau apmeklējis arī Sēlijā, Ziemeļlatgalē tātad ir šie mūsu ievērojumie cilvēki, kas ir aizmirsti, pamesti, šur tur daži ir zināmi, bet ne visur un visi ir tādi apzināti, jo viņi faktiski ir tā kā tāds kultūras dzinēji, viņi bijuši, kā saka, kultūras nesēji un tie šobrīd ir tātad arī šie jaunie kultūras nesēji, kā es te stāstīju jau pa Ziemeļlatgalī, ja? Tātad vēsturiskās vietas, tās tiek vai no aizartas, vai tieksim, tiek nolīdzinātas un tiek zaudējamies vēsturiskās vietas. Vēsturisko vietu ir ārkārtīgi daudz Latvijā. Tad ir pilnīgi jauna dzīve, ir jāiedot bibliotekās. Bibliotekāriem vajadzētu trīskāršot algu, nevis divkāršot algu. Viņas pārvērst par īstām lasītavām informācijas centriem. Tad pazudušas ir grāmatnīcas, nav vairs ciemos grāmatnīcas, nav pilsētās grāmatnīcas, iedomājieties, pat Ikšķilē nav grāmatnīcas. Kādreiz skolās bija grāmatu galdi, un šobrīd skolās nav vairs grāmatu galdi, kur bērni varētu nopirkt grāmatas, ja? Pasta nodaļas būtu arī pārvēršamas par tādiem vairāk kā lasītavām kultūras centriem, nevis vienkārši kā šitas te, tagad tā režīma ministrija tā ir pārvērtusi par biznesa objektu, to pasta nodaļas.
Un, starp citu, pastnieces ir visinformētākās dāmas Latvijā. Ne pa velti vienmēr slepenie dienesti mēģinājuši savaņģot pirmkārt pastniekus. Tad nepieciešamība izdot ir sēļu, latviešu, krievu, angļu un otrā un pretējā virs, jā, un vācu un latviešu sēļu vārdnīcas. Ar vārdnīcām ir jāsāk, pa sēļu valodu ir tik daudz pētījumu, tik daudz zinātnieki ir strādājuši. Zinātņu akadēmijā, tur ir ārkārtīgi ievērojami valodnieki tam veltījuši ir. To visu var sastādīt, to visu var izdot. Tad kultūra vēsturiskās vides veidošana, sēlijas senvalstu robežu noteikšana. Es viņus gribētu, ka viņus tiktu novilkt demarkācijas līnija un visas, visi pilsnovadi, visas senvalstis tiktu arī ar piktogrammām, tātad ar zīmēm atzīmētas, kur viņām ir robeža, kur viņas ir bijušas un attiecīgi jābūt ir pieejamiem aprakstiem gan skolās, gan pieaugušajiem, gan bērniem, gan visiem cilvēkiem. Un nākošais ir pilskalni. Iepriekš jau es teicu, pilskalni, svētnīcas, svētvietas, senkapi, viņu labiekārtošana un informatīvās plāksnes izveidošana. Un šobrīd ir tā, ka kaut kādi nožēlojumi dažās vietās, lai neapvainojas, ir apraksti klāt, bet lielākā daļā pilskalni ir aizauguši. Aizauguši kaut kāds mežonīgs sakritušu koku, krūmiem apauguši uzkalniņi būtiski tikai palikušies. Tad muiža tīkla un komunikāciju, vai es atvainojos, komunistu padomu varas ciemu padomis un kolhozu tīkls, ja. Viņš ir, nevaram mēs izsvītrot no vēsturiskās atmiņas veselu posmu, bet cilvēkiem es prasu, kur tad šeit ir muižas pils, vai vismaz muižas pils drupas, aizbraucot, viņi saka, ne, mēs nezinām, kur viņas ir. Nu, es saku, nu, bet apgriežieties otrādi, re, ko aiz muguras jums viņas ir. Ā, mēs nezinājām, kas tās te pa drupām ir, ja. Tad ciemsētu tīkla restaurācija. Tas iet, protams, ciemsētu tīkls iet kopā ar agrāro reformu, ja. Tātad ciemsētu tīkla restaurācija. Kapsētas, ne kapsētām nav uzraksti. Cik es tagad braukāju apkārt par Latviju, skatos, kapsētām nav uzrakstu. Un mēs nezinām, tātad, kas tie pa kapsētām ir, un arī vajadzētu jau nu tomēr piestrādāt pie kapsētu labiekārtošanas, jo tie, kas tur guļ, viņiem ir ārkārtīgi grūti to izdarīt ir. Tad vēsturiskie pieminekļi, ja, kultūras dzīves visa veidošana, ja, tātad mums ir vajadzīgs tātad gan sēļu savu dziesmu un deju svētki, ja, sēļu to, ko sauc svešvārdā etnogastronomija, ja. Tātad sēļu tipiskie ēdieni, dzērieni, dažādas pasākumi. Tad, protams, pašdarbības teātri, teiksim, kas koptu sēļu valodu un sēļu tradīcijas, ja. Tad visas mūsu astoņas svētas, par kurām mēs te vienmēr stāstam un runājam, ja. Tātad katrā šinī te zemē, kuršiem ir savi sēļiem, savas īpatnības. Un es gribētu, lai tās, teiksim, tiektu izkoptas un attīstītas. Tad ir, tad daudz un dažādi, tātad mums ir tik radoši daudz cilvēki tam kultūras dzīves atjaunošanai, jo tā izaugsme, ko es varētu teikt, ir tikai varētu iespējama būt Latvijas caur šo kultūras dzīvi. Un atsevišķi punkts bija, ko es arī iesniedzu viņiem un novadu vadītājiem, tātad ir par sēlīs tautsaimniecības attīstību. Un katras tautsaimniecības attīstība, tātad ir jādomā par sēlīs maksāšanas līdzekli, to, ko sauc sadzīvē par naudu, jo nauda un krājais devu sabiedrības, teiksim, tas būtu tas organizatoriskais pamats, ar ko sākt. Jo jāņem vērā, kad šī te 4. Pasaules kara, hibrīdā kara apstākļos, viņi drīz vien centīsies izņemt skaidro naudu no apgrozības, un tad, lūk, ir jābūt gataviem un ir jāizveido sava, teiksim, maksājuma sistēma. Un tas pats attiecās tātad, kurzemē vajadzīgi ir savu naudu, un viņa varbūt arī, tā kā Vācijā tas ir, es teicu, 26. Vietās ir lielākiem reģioniem, piemēram, visam Elbas reģionam ir sava nauda, un tanīpat laikā,
Bavārijā ir pašvaldības tādas Gemeinde, ko viņi saka, tā kā mūsu pagasts, ja, 351 cilvēks un sava nauda. Tā kā tam nav robežu tādā ziņā. Un šīs te teritorijas ar tam savu lokālo naudu, viņas ir Eiropas Savienībā, un Eiropas Savienība pieļauj šo te naudu. Un kamēr mums ir tas atļauts, kamēr tas nav kara apstākļos, kā saka, skābeklis nav aizgriezts, tikmēr to vajag izdarīt un ar steigu to darīt. Un ne tikai ir daudz un dažādi šie te tradicionālā tautsaimniecība, kuru varētu attīstīt katrā šajā te zemē. Jo, kā liecina, es pats esmu izpētījis, teiksim, tos sasniegumus Vācijā, kur ir sava lokālā nauda, ir fantastisks attiecīgā reģiona uzplaukums. Tāds, es tā īsumā pārskrēju par tādu kultūru vēsturiskās zemes atzimšanas programmu. Es viņu, protams, iesniegšu arī prezidentam un caurskatīšanai informācijai, kā saka. Un skatīsimies vēl strādāšu tālāk, un mums ir ārkārtīgi svarīgi uz šobrīd gatavot arī tādu kultūras pasākumu, kā katrā zemē dziesmu un deju svētkus vajag un izbeigt to merkantīlo komerc koncertu, to, ko te rīko Mešparkā vienreiz 5 gados, bet pāriet uz patiesiem tautas dziesmu un deju svētkiem. Tas man būtu par šo jautājumu. Labi, Valdi, mums ir vēl 3-4 minūtes palikuši laikā. Pamēģini, tā teikt, tikt ar raidjumu līdz beigām. Ko tu gribēji vēl mūsu klausītājiem teikt? Tātad pie tēmām, acīm redzot, man būs vienkāršāks uzdevums nākošajā reizē, ja, jo mūsu tēmas palikās neapskatītas, un jo šī brīdī ir ārkārtīgi svarīgi, tātad mūsu atrašanās šajā te hibrīdā kara apstākļos, un kas mēs tādi esam, pa ko mums grib pārvērst, un tāpēc šeit ir ārkārtīgi svarīgi tā upur cilvēks, man tā tēma ir, un pēc cilvēka veidošana, un tāds pārējais periods ir, un kad mēs tiekam pārveidoti no homo sapiens pa homo reptilus. Tātad mēs darbojamies tikai instinktu un beznosacījumu refleksu ietvaros, ja. Un neaizmirsīsim, ka politiskā darbība ir šinī te vultūras, kā es to saucu, tātad homo reptilus līmenī faktiski, ja. Kultūras darbība ir kultūras cilvēkam, bet politiskā darbība ir vultūras cilvēkam. Jeb tas ir šies te instinktu, dominantas instinkta līmenis ir būt par to politisko barvedi. Tas ir tas, un otrs ir, ko es gribēju teikt, ka iesākusies ir tātad jau 4. Saeimas vēlēšana kampaņa, faktiski tiek gatavotas jaunas brigādes, jauni apmaušanas tautas veidi, un tiek gatavot viltus brigādes, kurām atkal jānovērš ir uzmanība no tautas iespējamās, kā saka, sacelšanās, un tātad politiskās partijas ir 19. Gadsimta atavisms, relikts no 19. Gadsimta, kur izmantoja toreiz, lai saskaldītu sabiedrību, un tas jau tātad iet vaļā šis novecojušais vecais partiju modelis. Un mums vajadzētu darīt visu, palikuši ir vēl 2 gadi, lai šajos 2 gados censties panākt to, kad šis partiju modelis tiktu likvidēts un satversmē tiktu ierakstīts pants, kad baznīca un politiskās partijas ir atdalīti no valsts. Labi, Valdi, teikšu paldies tev, teikšu paldies mūsu mīļiem klausītājiem. Mūsu raidījuma atkārtojums būs sestdienas naktī no 2-4 un svētdien no 9:30 līdz 12:00 no rīta. Un teikšu vēlreiz paldies mīļiem klausītājiem un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies!